mums ir kaut kāda administrācijas vara uzsēdusies. Nav pašvaldība, tās visas ir patvaldības. Administratīvā vara ir aizstājusi tautas varu. Esiet sveicināti, cienītie Rādio Merkurs klausītāji un klausītājs kā katru otrdienas vakaru. Tā arī šo otrdien mūsu Rādio Merkurs ēter Viļņos kārtējs raidījums Gaismas pils. Nu, šodien ir 4. Maijs, tā saucamā 4. Maija deklarācijas par neatkarību pasludināšanas diena, tāpēc mums ir brīvdiena. Un nu, šodien mēs šeit Rādio Merkurs ēter Viļņos ar Valdi Steinu un pārunāsim daudzas interesantas lietas arī par šo atkarību un neatkarību. Un tātad es vispirms nolasīšu šodienas programmu, ko Valdis grib mums šodien teikt, Steins Valdis, un tad turpināsim. Tātad laikritis strauji tuvojas Ūksiņa dienai. 30. aprīlī darbu uzsāka Pilsoņu kongresu un nepasludināja Latvijas neatkarību. Augstākās padomas pasludinātā Latvijas neatkarības diena 4. Maijs, tur Valdis izstāstīs visas atmiņas par neatkarības pasludināšanas dienu. Tad pa pārējais laiku ar divu valdības iestāšanos un nosacītās brīvvalsts laiks no 1991. Gada 21. Augusta līdz 1993. Gada 5. 6. Jūlijam. Trīskārtējā godmaņa valdības nesekmīgā gāšana 5. augustā, lai nenošautu, 1993. Gadā Steins dodas politiskā trimdā uz Dāniju. Tālāk, brīvvalsts pamats, satversmes otrais pants un sabiedriskais līgums. Protams, būs runa šodien arī par politisko augu, tas šodien būs dievkociņš. Tālāk, par balto vergu tirdniecību. Un Lati ir apgrozībā arī šodienas 2021. Gada Latvijas korporācijas teritorijā. Lai cik tas jocīgi nebūtu. Tālāk tēmas Covid-afēra, hibrīdais karš pret cilvēci, apakšpunkts pirmais gripa Vācijā, otrais uzpuruņa nēsāšanas sekas, trešais zombēto švakcinēto epidēmiju draudz izvērsties par pandēmiju, jauna parādība, kultūras pasākumi, krogi, veikali, sporta sacensības nevakcinētiem, kuros iei švakcinētiem aizliegta, un 4. Apakšpunkts sirdsapziņas tirgotāji korporācijas pseido žurnālisti, propagandistu radītais informācijas troksnis. Tātad tālāk otrā tēma būs Latvijas zeme vaļā stāv, trešā tēma ONG pasaule Eiropā, Rosijā pārvērš par OPG, tas ir teroristu komunistu nopērks valsti. 4. Tēma būs slepenās valsts pārņem varu pasaulē, un 5. Kultūra jūdeisms un institucionālais jūdeisms likuma diktatūra. Tātad, Valdi, lūdzu, sāksim, un gan jau tiksim līdz šīm labvakar, tēmām. Labvakar, cienījumie un godājumie un viedie Radio Merkurs klausītāji, un labrīt tie, kuri klausīsies tātad svētdien, un sveicu visus šajos vēsturiskajos svētkos 4. Maija dienā, kad ir mūsu tā pirmā neatkarības diena, un sveicu to šajos svētkos un ceru, kad jums ir vai būs klāti šie baltie galdauti, un tomēr tie mums ir vēsturiski svētki, tāpat tās kā 30. Janvāris ir, daudziem arī 18. Novembris ir, tā kā mums ir šādas te mūsu valsts svētki, svētku dienas. Un jāsaka, kad šoreiz, kas attiecās uz 4. Maiju, tad es varbūt pakavēšos mazliet vairāk. Tā kā ķersimies pie darba, te, kur es rakstīju pasaules valsts, es te tā slepenā valsts, tas man domāts, tas no angļu valodas tulkojums deep state, ja? Bet to es paskaidrošu, tad, kad nonāksim līdz tam punktam. Protams, atkal tas temats, varbūt tās sarakstīts plāns ir plašāks, ja, jo man tā vienmēr liekas, kā saka, lai tik nepietruktu tās tēmas un lai būtu sakārtota tā runāšana un tā domāšana attiecīgi par tēmām. Un
Šoreiz varbūt tas ne tikai, kā saka, par tiem, par to 4. maiju, bet pakavēsimies tad arī pie citām problēmām, pie šīs valsts un PSRS kā valsts rašanos. Tad kā vienmēr sākumā laikritis, es apskatījos mūsu vienā pārraidē, es esmu diezgan detāli izskatījis cauri, kas ir ūsiņš un ūsiņa diena, kā viņi ir atzīmējama, tā kā ūsiņi būs pēc pāris dienām, burtiski 7. 8. novembri, tas ir, es atvainojos, maijā. Maijā mēs atzīmējam, varbūt arī vēl kāds, šajās dienās katrā ziņā, vēl svētdiena arī ir vēl brīvdiena, kad var vairāk cilvēku sanākt kopā un atzīmēt. Tā kā ūsiņi ir ārkārtīgi svarīgi, protams, jo sākās vasara, un sākās vasara, sākās jauna dzīve, sākās pilnīgi viss izmainās, kā saka, mūsu dzīves ritmā, uzvedībā, domāšanā un mūsu darbos. Tā kā ūsiņš ir ārkārtīgi tāds pagrieziena punkts katru ik gadu, tas, protams, ir. Tā kā novēlu visiem, kā saka, skaistu šo svēti, šo seno latviešu svēti, tūkstošgadīgo. Kas attiecās tālāk nākošais pēc tā mūsu plāna, es gribēju katrā ziņā dažus vārdus teikt par 30. aprīli, tātad arī 1990. gadā. Nu, pat tagad jau pagājusi tas 30. aprīls, mums nebija pāraidi. Es arī atceros, kad mēs Radio Merkurs vienu pāraidi, pat pilnu pāraidi veltījām 30. aprīlim un pilsoņu kongresam. Un 30. aprīlim, un tad jūnijā bija, tā bija pirmā sesija, un tad bija vēl otrā sesija. 30. aprīlī sanāca pilsoņu kongresu, kas bija tautas vēlēts, pilsoņu vēlēts parlaments, un šajā 30. aprīlī vajadzēja pasludināt Latvijas neatkarību. Kā Latvijas valsts, kā saka, atjaunot Latvijas republikas neatkarību, jo tie, kas bija ievēlējuši šo pilsoņu kongresu, tie visi bija pilsoņi, tie bija leģitīmi pilsoņi, viņi varēja leģitīmi atjaunot Latvijas republiku. Tas nenotikās, diemžēl, un nebija tādas, tas nebija noorganizēts, un arī acīm redzot bija tā, ka tie iekšējie spēki nebija tik stipri, tomēr arī pilsoņu kongresā, kas spētu paziņot šo te neatkarību. Un tas netika izdarīts. Protams, varam sevi šaustīt, un tagad ir atskatoties atpakaļ. Man, protams, tas liekas, ka tā ir milza kļūda, ka vajadzēja vairāk pastrādāt un piestrādāt pie šīs te lietas, un tomēr mēģināt sagatavot tos dokumentus, lai šī neatkarība būtu pasludināta. Mums bija arī savu veidu tāda aizsardzības, kā saka, nu, kā lai saka, aizsargs sava veida, ja. Tas bija tāds, kad mums bija seši augstākās padomes deputāti, bija arī pilsoņu kongresa delegāti, ja. Un līdz ar to tā bija ļoti liela priekšrocība, un, diemžēl, vēlākā laikā tā priekšrocība neizvērtās par priekšrocību, jo vienkārši pilsoņu kongresa tika nolikvidēts fiziski tādā ziņā, ka viņš vairāk nesanāca. Juridiski viņš jau patreiz ir, vēl ir spēkā esošs, de jure pilsoņu kongresu, un neviens viņu nevar atlaist, un paši sevi nevar atlaist, jo nevar sanākt kopā. Nākošajā sesijā, tas bija pilsoņu kongresa, es nācu, mēs to skatījāmies jau tādā iepriekšējā pāraidē, vienā pirms dažiem gadiem, es nācu ar priekšlikumu sastādīt valdību. Es sastādīt valdību, pilsoņu kongresam sastādīt valdību. Tas jau bija jūnijā. Bet arī valdības sastādīšana pilsoņu kongresa neguva pilsoņu kongresa delegātu atbalstu. Acīm redzot, tas nodevības slānis bija tik liels, kā saka, kad šo manu iniciatīvu par valdības sastādīšanu neatbalstīja. Un līdz ar to palikās viena tikai tā saucamā Godmaņa valdība. Un pēc tam
jau laika gaitā, redzot, kad valsts iet, kā saku, tiek realizēta tā slavenā šoka terapija, un tiek realizēts tāds antihumans, kā saka, tiek pārkārtojumi tiek veikti, ja. Es vairāk kārtas, būtībā īstenībā trīs reizes, es biju iniciators un inicēju šīs godmeņu valdības noņemšanu. Bet visas reizes tās bija nesekmīgas, tikai pēdējā reizē var teikt, tā bija sekmīga tādējādi, kad pašu godmani vismaz neievēlēja vairāk par deputātu. Tas ir nākošajā saimā, kas bija vēlēšanas bija. Tad, kas attiecās uz augstākās padomes, vēlēšanās uzvaru bija guvusi Latvijas Tautas fronte, tur viņai bija kaut kur ap 86 Tautas frontes biedri, plus vēl bija tie saucamie sociāldemokrāti toreiz, un galvenais jau bija liela daļa klāt pienāca komunisti, tie bija pārsvarā no laukiem, lauku kolhozu, sovhozu, priekšsēdētāji, direktori, atceros no lauksaimniecības akadēmijas, un kas arī nobalsoja, jo beigās nobalsoja par neatkarību 138 deputāti. Tanī dienā es labi atceros to dienu, protams, kad mums bija 4. maijā bija šī nolikta šī sēde augstākās padomes. Viss jau bija mums it kā iepriekš norunāts, jo pirms tam jau bija Zinātņu akadēmijā bija sanāksme, kur bija jau saskaņots, kas būs augstākās padomes priekšsēdētājs, kas būs, tad augstākā vadība jau tika pirms tam saskaņota. Jo visi rēķinājās, kad it kā mums ir tas balsu vairākums. Bet man nebija pašam skaidrs, vai kādas komanda ir dota Valsts drošības komitejas aģentiem, rezidentiem un viņu uzticamības personām. Tani 4. maija rītā man nebija pārliecības tādas, kad mēs nobalsosim, kad jā, tagad mums pietiek balsis un mēs nobalsosim par Latvijas neatkarību. Man tādas nebija. Un bija tā situācija, kad es uzkāpu augšā, tur, kur ir tā lielā zāle, kur ir sēž zālē, tur bija, tagad ir savādāk pārkārtota zāle lielā, bet tur pa priekšu tur ir tāda bija liela istaba, diezgan liela istaba, un kad es uzkāpu tur augšā, tā istaba bija pilna ar cilvēkiem. Burtiski tā, kad cauri iziet bija grūti. Un man pilnīgi pārņēma tādas jocīgas, kā lai saka, tirpas vai kāds tāds uztraukums, es skatījos, visi nepazīstami cilvēki, bet visi tā kā nolasīti, nu, kaut kādā tādā oficiera, kā saka, vecumā, ja. Un pēc tam izrādījās, jā, ka tie visi Valsts drošības komitejas virsnieki, kas tur bija sadzīti iekšā. Bet man nebija tanī brīdī skaidrs, vai viņi tagad ir sanākuši iekšā, vai tagad šie te mūs arestēs, un mani arī tā skaitā, protams, vai viņi ir šeit, lai mūs arestētu, vai lai mūs aizstāvētu. Man nebija tādas skaidrības. Un es vienkārši, viņi tur tik daudz bija, kad es gar vienu, gar otru, gar trešo, piekto, desmito, kamēr es izlavījos viņiem visiem cauri, un tad es tiku līdz rindām, kur sēž deputāti, un tad es jutos tā kā mazliet atbrīvots, kā saka, kad nē, viņi tomēr, nu, tad viņi nebūtu laiduši, ja iet iekšā nemaz tādī zālē, lai mēs nevarētu nobalsot. Un pēc tam izrādījās, Johansons teica, ka tur esot bijuši 45 Valsts drošības komitejas virsnieki. 45 ir liels spēks. Tā kā bija, acīm redzot, Valsts drošības komitejai bija ziņojums, vai acīm redzot, viņi bija gatavojušies tam, kad varētu mums fiziski neļaut nobalsot par to neatkarības deklarāciju. Un, protams, tad notikās tā balsošana, un 138 deputāti nobalsoja par. Un kaut kur ap vidu, kad bija tāda situācija, kad ārā cilvēks skaitīja līdzi balsis, skaļas skaitīja, un mēs ļoti labi dzirdējām, tās, ka viņi skaita tās balsis, jo mums bija loks vaļā. Un tā vienā brīdī Gorbunovs nokomandēja aizveriet to logu, ka tas traucē, ko viņi, mēs tur
kā saka, ko tur varējām noborkšķējām no vietas, kā saka, tieši otrādāk. Ka viņi palīdz mums, jā, uzmundrina, un tad to logu, kā saka, aizvēra, lai tie netraucē, kas tur ārā ir. Tas bija tāds nepatīkams akts, man tādā brīdī pilnīgi tā kā iedūra. Un, jā, un tad sanāca tā, ka, protams, tos, tie, kas nenobalsoja par neatkarību, tad tie deputāti tālāk vairs augstākās padomes darbā nepiedalījās. Un pēc šīs balsošanas tika parakstīts, tātad man tika parakstīts, manu eksemplāru parakstīja visi deputāti, man ir otrs eksemplārs neatkarības deklarācijas, izņemot uz tā neatkarības deklarācijas nav Gorbunov paraksta, jo viņš teica, ka nu, viņš nevarot viņu parakstīt to deklarāciju, tā būs šo divas deklarācijas parakstītās. Bet tāds dokuments man ir, ja. Valdi, kuri bija tie galvenie, kas nobalsoja pret, kuri tev palikuši atmiņā visi ir, tā? Ne, visi interfronte. Pilnā tas, sastāvā, ja? Jā, pilnā sastāvā. Aļekšējevs un... Visi, jā, tur viņi, es viņiem pat visiem vairs uzvārdus neatceros. Nu, kurus tu atceries, nu, kas tie bija tur tāds? Tur bija ļoti daudz viņu. Nu, viņi ļoti daudz bija. Un... Cik tā bija viņi... Kopēja 138? Ne, tie bija, kas nobalsoja par 200 jau bija taču deputāti. Alksnis, piemēram, bija, Alksnis uzstājās vēl pie tam pret. Viktors Alksnis. Jā, Viktors Alksnis. Nu, kādi tur, viņi bija, argumenti kādi viņam bija? Ne, nu, vienotā padomju savienībā un nekāda ārā iešana un nekāda projām iešana. Bet es pat viņus negribu atcerēties tur tos. Kaut gan pēc tam viņi tur daudzi sāka, nu tā, sāka līferēt un gribēja, kā saka, Aļekseievs, kad izrādījās, viens bija no tādiem, kurš izvirzīja sevi augstākās padomas priekšsēdētāji arī. Viņš, tad, kad viņš izrādījās, ka viņa radiniekiem, ka viņš ir mantotājs, viņam vairāki īres nav ir Rīgā piedara, ja? Krišķēns Valdemāri ielās liela māja tur. Jā, un tad viņš pārmeta kažoku pilnīgi pagriezās. Ja, nospriedz, ka ja būs padomi Latvija, tad viņam pie savām mājām netikt. Tad viņam nespīd. Un tā viņš dabūja. Viņš, protams, dabūja savas mājas apakaļ. Bet tās galvenais bija, ko mēs nebijām gatavi, ja, kad bija parādījies šai neatkarības deklarācijā, bija parādījies šis te pārējais moments. Un es pat arī tā arī nezināju, kas to pārējais momentu deklarācijā ielicis iekšā ir, un tikai tagad no Egila Levita viena raksta, es uzzināju, ka tas ir Ilmārs Bišers. Tas tika turēts lielā noslēpumā. Un jāsaka tā, ka Ilmārs Bišers vienmēr bija tāds ļoti bailīgs un nekad neko tādu nepieņēma. Es pat īsti toreiz vēl nezināju, ka viņš izrādījās, ka ir bijis ministra padomes galvenais jurists ministra padome laikos jau, ja. Un tas, kā saka, bija skaidrs, kāpēc caur viņu bija tas spiediens radīts un faktiski tika ielikt šis te pārējais periods. Un šis pārējais periods beidzās, tātad viņš beidzās ar slaveno apvērsumu, kas bija Kremlī, Maskavā, tātad 21. augustā, 91. gadā. Un līdz ar to, dēļ šī viena vārda, ka, nu, labi, diviem vārdiem pārējais periods, ja, ko ielika iekšā neatkarības deklarācijā, tas par pamatu tam bija līdz ar to divu prokuratūru pastāvēšana, divi pastāvēja paralēli, divas paralēlas lietas pastāvēja. Un es atceros arī, kad vēl tagad tā sadarbošanās, kad bija 9. maijā parāde, protams, un Godmans vēl aizskrēja uz to parādi, kopā stāvēja ģenerāļiem, vēl okupācijas karaspēka ģenerāļiem pieņēma to parādi. Tā kā šis laiks, it sevišķi mēs izjūtām, kā saka, tās tieslietu sistēma strādā paralēli. Tas bija pilnīgi redzams, jo mums it kā bija jāstrādā pie likumdošanas, un mums paralēli strādā tātad vēl otra vara Latvijā. Un tā bija reāli tā otra vara Latvijā. Un tad, kad notikās Maskavā apvērsums, padomju savienībā tur viņiem notikās apvērsums, tad pie mums atnāca, toreiz atceros, viens dokuments, kas atnāca, ka mums jāpakļaujas un jāpāriet ir
uz rubli un jāpakļaujās ir tātad viņu centrālajai bankai Maskavā jāpakļaujās. Tā bija vienīgā pavēle, ko mēs vēl saņēmām. Jo es viņu pats lasīju, jo es biju budžeta komisijā un lasīju šo te pavēli, ko mēs dabūjām no Maskavas, kas mums atnāca. Tā kā viņi tur patās visu to līdz 91. Gada, tātad 21. Augustam, viņi turpat vien blakus bija un elpoja, un viņi bija gatavi jebkurā brīdī paņemt apakaļ visu to varu. Tā bija tāda situācija. Bet, jā, un tad 4. Maijā, kad bija šis, mēs bijām nobalsojuši tātad par šo neatkarības deklarāciju, pēc tam mēs visi devāmies Doma laukumā, un Doma laukumā bija, nu, kā saka, vienkārši tāda pati tikšanās ar cilvēkiem pēc šīs te balsošanas. Tā kā šis ir vēsturisks bija brīdis, un es uzskatu, ka līdz tam 21. Augustam, nu, teiksim, 20. Augustam 91. Gadā, nekāda brīvība, jo mums īsti nebija okupācijas karaspēks tur patās, un visi mēs bijām, nu, tādā, kā saka, tāds padomju savienības turpinājums īstenībā bija. Bet tad, kad pēc 21. Augusta 91. Gadā, to periodu līdz 93. Gada 5.–6. Jūlijam, to es saucu par to Latvijas brīvvalsts periodu. Brīvvalsts, protams, nosacīta, jo toreiz nebija par zemi nodoklis, nebija šis jāmaksā slavenais genocīda tipa nekustama īpašuma nodoklis. Toreiz brīvība bija tāda, varbūt tās, kad vieni bandīti braukāja apkārt pa ielām, cilvēki bija brīvi, viss bija, kā saka, tādā brīvības gaisotnē vēl viss notikās. Bet tad 5.–6. Jūlijā 93. Gadā notikās tas apvērsums valsts un, kā saka, sākās cits posms. Un tā mums ir 5 reizes, es uzskatu, 5 apvērsumi jau bija bijuši, un tagad mēs dzīvojam. 2004. Gadā bija kārtējais, kā saka, tad, kad mēs atkal nokļuvām Eiropas Padomju Sociālisko Republiku Savienībā, un pēc tam bija atkal apvērsums, kad faktiski mēs pārvērtāmies par korporācijas iedzīvotājiem, teiksim, tā viņus nosauksim. Un šobrīd, teiksim, ir korporācija, Latvija ir kā korporācija, kas atrodas lielākā korporācijā, un mums ir tas sapnis par to brīvvalsti, kad mums ir jāatgriežās pie satversmes pamatiem, mums ir par to jācīnās atkal no jauna. Un es tāpēc arī nākošo, teiksim, te gribēju nedaudz dažos vārdos par brīvvalsti parunāt. Jā. Un mēs ar Valdi Štēnu atpakaļ rādījām, ar kurš ir Viļņos, runājam par Latvijas neatkarības deklarācijas dienu, šo 4. Maiju, šodien gal galā 4. Maijs, atkārtojumā, protams, tas būs jau bijis, bet, nu, valdes stāsta, kā ir ar Latvijas valstī, kā tad viss tas tur notikās un tika darīts, lūdzu, valdi. Jā, varbūt tās vēl dažos vārdos par to mūsu toreiz valdību. Jāsaka, toreiz, kad izvēlējās vairākums, ja, jo toreiz viņiem bija vairākums, kā izrādījās tādi patriotiski noskaņoti deputāti, tas parādījās daudzos balsojumos, bija tikai kādi 24, reizēm bija 26 no visiem 138. Tā kā mūs tas pārsvars nekad nekur nebija, un tas iekšējais strīds, jeb tā iekšējā frontes līnija, tā bija ļoti izteikta, jo mēs pat sadalījāmies, Latvijas Tautas frontes, teiksim, tā kopīgā frakcija sadalījās divās daļās, tad mēs izveidojām satversmes frakciju. Mēs izveidojām satversmes frakciju, jo mēs bijām nemierā ar Godmaņa valdību, ar viņa vietnieku Dineviča darbību rezidenta, mēs nevarējām atbalstīt to šoka terapiju, ko viņš izvērsa, nevarējām atbalstīt tos naudas reformas, kas notikās. Praktiski visos jautājumos mēs bijām pret, kā rezultātā
mūsu satversmes jau tā frakcija, teiksim, pēc manas iniciatīvas toreiz divreiz un tad beigās vēl trešā reizē mēs norganizējām balsojumu par Godmaņa valdības atkāpšanos, jo tas tālāk nebija pieņemams. Un, protams, mēs darbojamies paši savā frakcijā un savas frakcijas ietvaros un var to pārliecināties, jebkurš, kā saka, kā balsoja satversmes frakcijas deputāti un kā toreiz balsoja visos jautājumos Latvijas tautas frontes. Nu, it kā mēs arī bijām no Latvijas tautas frontes, bet mums nebija pieņemama tā politika, kādu izvērsa tā komunistiskā daļa, jeb rozā daļa komunistiskā, viņi paši sev sauc par rozā komunistiem. Kā viņi rīkojas ar, un kādu viņu likumus pieņem. Nu, piemēram, kaut vai tas pats vēlēšanu likums. Man jau es atceros, ka nepārtraukti bija jāprotestē, kad deputāts Enziņš lasīja, viņu vadonis lasīja, kas saka, tās izmaiņas vēlēšanu likumā. Mums augstākās padomes deputātiem nebija tiesības mainīt šo te vēlēšanu likumu. Un arī šodien, nākošajās vēlēšanās vajadzētu strādāt un notikt tām pēc tā likuma, pēc vecā vēlēšana likuma. Nevis tāds, kāds ir izmainītais šis. Tā kā vēl ir tāds, man bija tāds, es biju sarakstījis, ir tāda vesela sarakstu, teiksim, tās lietas, kuras nedrīkstēja. Mēs nedrīkstējām izmainīt, jo lai tam būtu jānotiek vainu satversmes sapulces otrā sesijā, vai saimas, skatoties, kāds tas jautājums bija. Tā kā šī valdības darbs mūs neapmierināja, un tāpēc mēs viņu centāmies noņemt to. Bet vairākums bija tai te sarkanai Latvijas tautas frontes daļai, un viņi vienkārši rulēja tālāk. Valdība mazliet sīkāk mēģina paskaidrot par tām atšķirībām, kāds tad jaunais vēlēšana likums un vecais, jo daudz cilvēki jau ir aizmirsuši un vispār nezinu, viņam liekas, ka vispār, kas tas tāds vēlēšana likums un kā, nu vēlēšanas ir vēlēšanas un viss iet tur pie urnām, met tos papīriņas iekšā, nobalso un viss kārtībā, vai ne? Bet pastāst mazliet tā detalizētāk. Tagad ir, mēs visi zinām, kad ir, jā, vēlēšana, tagad ir 5% barjera, ja? Kādas 5% barjeras nebija. Jā, nu sākumā bija 4%, vai ne? Jā, sākumā bija 4%. Un pirms tam vispārīgi nebija. Nebija, jā. Tad šie saraksti bija, beigās bija tur pamainīts, viņi bija grozāmie saraksti, jā, un nebija tādas, nebija jābūt obligāti partijai, jā, teiksim. Jā, un kāpēc viņš ieviesa tās normas tādas? Ieviesa tādajādi, jo viņi augstākā padome, var teikt, nelegitīmi izmainīja šo te vēlēšanu likumu, jo mēs pat nobalsojām, kad pirmie seši panti mēs paturam kā satversmes kodolu nemainīgu. Un tad pat laikā izmainījām vēlēšanu likumu, jo tas ietilp šī it kā kodolā. Un viņiem tā ideja bija tāda, viņu ideja bija tāda, jo viņiem ir jāsaglabā vara Latvijā. Un tā kā tas sarkanais pūķis vai drakons sauc, varam saukt kā gribam, ja, viņš sadalījās tā, ka vienas galvas vietā viņam parādījās tās daudzas galvas, bet tās visas bija no vienas tās pašas, kā saka, rumpja nāca komunistiskā. Un tikai tagad, kā saka, pa nodaļām uzdeva, kā kuram saukties. Tas bija varas saglabāšanas mehānisms un lūdzu un satversmes, un tās saimas, ne satversmes vēl nav bijušas, bet un saimas vēlēšanās piedalās politiskās partijas. Viņi ievies, tad šis ir antikonstitucionāls, kā saka, moments, šīs te politiskās partijas, ko viņi ieviesa. Tā kā mums nav izturēts šis te tiešās proporcionālās un tās atklātās vēlēšanas, atklātās nav mums, ir slēgtās vēlēšanas, slepenas mums ir. Kas es uzskatu, nav pareizi ir. Katram ir jāatbild par to, pa ko tu vēli, un jābūt ir jāspēj atbildēt, kāpēc tu par viņu, kā saka, balso nevēlē tur. Tā kā vēlēšana likums bija ārkārtīgi viens no svarīgākajiem. Tad bija tāds, kad ārkārtīgi, kas iesita daudziem Latvijas iedzīvotājiem, kas bija pilsoņi, tas, kad vispirms notikās privatizācija, tās kolhozes tika sadalīta kolhoza manta, ja,
Un tā ir pirms tam, kad tika, netika atdots atpakaļ īpašums, privāti īpašums pēc gada tikai jādeva atpakaļ. Un rezultātā bija tāds, kad man arī pašam vajadzēja nacionalizēto šķūni, kūti un pat ābeļdārs un tādas lietas vajadzēja izpirkt no, kā saka, no kolhozniekiem, kas bija viņi ieguvuši, kas man pirms tam bija nacionalizēts. Nu, šāds te ir vesels saraksts, es uzreiz tagad tā visu to sarakstu nenoskaitīšu to. Un lietām kuras nedrīkstēja darīt. Tas pats bija arī tās, netika atmaksāts atpakaļ, kas attiecās uz naudu, uz Krājbankā, kas bija, saucamē, toreiz Sberbankā, faktiski tika viss nacionalizēts. Tā kā naudas lietas arī bija, finansiālie zaudējumi bija milzīgi. Bet pats galvenais jau, ka bija tas pasaules jaunās kārtības ietvaros, bija sagatavotā šoka terapija visā Padomju Savienībā un Latvijā tai skaitā. Un tā šoka terapija tā, kā saka, radīja nabadzību un to pesimismu un iznīcināja faktiski visas mūsu tās cerības. Tad, ko es vēl gribēju teikt pie tās... mūsu tās darba, kad faktiski toreiz bija vajadzīgi ārkārtīgi Latvijas, lai mūsu to vēl neiznīcinātu, bija vajadzīga tā starptautiskā atzīšana. Un ārkārtīgi svarīgi tāpēc bija, lai citas valstis mūsu atzītu, ja? Un kamēr mēs bijām tādī pārējais periods, protams, mums neviens nevarēja atzīt. Tāpēc pēc 21. augusta iesākās pilnīgi jauns, tieksim, tādā ziņā etaps. Tikai, diemžēl, kā saka, visa tā ārpolitika aizgāja, kā saka, viņu rokās. Tas ir, es domāju, iepriekšējās varas rokās. Un to, kas ir tā iepriekšējā vara, kas ir tā komunistu vara, to es gribēju tālāk šodien skatīties, ja? Un mazliet apstīties tuvāk, kā viņi radās un no kurienes viņi nāca un kas tā tāda par varu ir tā bolševiku vara, jeb komunistu vara, kā viņi sevi sauc. Un kur ir tas pamats un kur satiekās tas leģitīmais un tas likumīgais? Jo leģitīms ir tikai tas, ko tauta pat ir izveidojusi, ko tauta ir ievēlējusi vai iebalsojusi vienalga, bet ja tas ir tautas. Likumīgs ir tas, kurš sagrāb varu un tas izdod likumus un tā var būt jebkura okupācijas vara, kas var izdot likumus un liek dzīvot tev pēc okupācijas likumiem. Un šinī sakarā vēl gribēju atzīmēt, te bija, vakardien bija tās raidījums par to neatkarību, bija raidījums Latvijas Rādio, kad ir tikšanās, mums bija seminārs Abrenē. Un tas bija 1989. Gada maijā, seminārs Abrenē, kurā satikās trīs puses, faktiski jāsaka. Satikās trimdas latvieši ar PBLA vadību un arī no Kanādas liekas bija un no Eiropas, protams, bija. Un no Latvijas puses bija Latvijas Tautas fronte un bija LNNK, Edvards Berklaus un Vidiņš no Helsinkiem bija. Un faktiski šī te Abrenes tikšanos, es biju toreiz, tad, kad mēs viņu rīkojām, es biju Latvijas Tautas frontes valdes priekšsēdētājs. Un otrā pusē tas bija Austris Grasis no Abrenes puses, no trimdas latviešiem. Viņš toreiz Bonnā strādāja par profesoru Bonnā. Bonnas universitāte mācīja latviešu valotu ar atsevišķiem studentiem. Un mēs vienojamies, tad, kad viņš bija Rīgā, mēs vienojamies par šādas te semināru izveidošanu. Un tieši tādu semināru, ko no vienas puses tātad Austris Grasis, no otras puses es biju tas rīkotājs, un mūs tā ideja bija tāda, nu, kā saka, lai komunisti un čekisti nepiedalītos, lai mēs tiešā veidā sarīkot šo te tikšanos. Un faktiski
tagad tas, tur bija tas raidījums Latvijas rādio, un tas, es varu teikt, bija viltus raidījums un, un pilnīgi, kā saka, sagrozītiem faktiem, jauna vēsture. Es tikai varēju ar brīnīties un klausīties, kas tur ir noticies. Ja? Faktiski, īstenībā tas bija tāds, šī tikšanās Abrenē izvērtās par tādu konfrontācijas tikšanos, un bija divas karojošās puses tur praktiski divas karojošās puses. No vienas puses bija no Latvijas Tautas frontes un LNNK. Es biju ar Jāni Mellēnu, kurš bija no Atmodas, pret Pēteri Laķi un Jāni Freimani. Un tas bija, jo tas Abrenes seminārs jau notikās maijā, kad es vairs nebiju valdes priekšsēdētājs, bet par valdes priekšsēdētāju bija jau, mums bija iekšējs apvērsums, kad gāza man no tā amata valdes priekšsēdētāju, un par valdes priekšsēdētāju bija Latvijas Valsts Universitātes ideoloģiskais sekretārs Komunistiskās partijas Pēteris Laķis. Un Dainis Īvāns tur raidījumā bija uzaicināts, bet viņam vispār ne jausmas nav, kas tur notikās, tikai to, ko viņam atstāstīja. Viņš nemaz tur pats nemaz nebija, ja? Bet tas netraucēja, protams, viņam stāstīt. Vali, tas ir vakardienas raidījumā. Vakardienas raidījumā, 3. maija. 3. maija, tagad 2021. gadā. Viņš stāstīja par to, kas bija Abrenē, kurā viņš nemaz nebija principā piedalījies. Jā? Nevis principā, bet jā. Viņš nepiedalījās. Viņš nepiedalījās. Viņš tā laikā bija, kā viņš saka, vispār Tallinā projām. Jā? Jā, bet Valdi, kāpēc tev neprasa, tu piedalījies, tu zini es visu organizēju. To virtu, tu organizēji, un tev neprasa, tu neesi uzaicināts, tev vakar neuzaicināts Latvijas Rādio 1. Kāpēc pēc tevis neatbrauc korespondents un nenoskaidroja lietas būtību, ja tu biji priekšsēdētājs, un tad tika nomainīts. Tad tu biji anti-latvisks vai anti... Otrādi, jā? Jā, bija otrādi. Un, bet viņam bailes no tā bija. Jo Tautas frontes programma, vēl ir pirmā programma, un es Tautas frontē, es jau biju nostājies un paziņojis, ka Tautas frontē ir jācīnās par Latvijas valsts neatkarību. Es biju par Latvijas valsts neatkarību, un Jānis Mellēns arī bija par Latvijas valsts neatkarību no Atmodas. Ja, un tur bija tādi arī, kuri bija par un, Latviju padomsainību sastāvā, ja? Jā, un tur bija tātad Tautas frontes tā brīža jau jaunais priekšsēdētājs valdes, tātad Pēteris Laķis un Jānis Freimans, kurš bija, nu kā saka, arī valdes loceklis, ja? Viņi vilka ar burtu, ar pirkstu līdzi, kā saka, programmā mums nav programmā paredzēta Latvijas neatkarība. Un tas strīds, tai Abrenē izvērtās, tas bija kaujas lauks, faktiski gandrīz, kā saka, līdz fiziskai, varbūt tās pat izrēķināšanās, ja? Tā kā Ukraiņas parlamentā, bez, kā tur tie bokseri kaujās. Bez maz gandrīz, vai, ja? Jo tas pārgāja uz kliekšanu, un spiedzīgā balsī Freimans vēl kliedza, nekāda neatkarība mums nav rakstīta, Latvija nekāda mums programmā neatkarība nav ierakstīta, un draudē Jānim Mellēnam vēl, kā saka, ziepes šur tur iesmērēt iekšā. Un viss tas notikās trimdas latviešu priekšā. Viss šis karš notikās. Un karš Abrenē notikās starp Latvijas delegācijas sastāvu savā starpā. Ja? Jo viena daļa tātad bija, protams, Edvards Barklaus un Vidiņš, ja? Teiksim, bija, mēs bijām mūsu, viņi bija mūsu pusē. Nu labi, viņi tādī brīdī klusēja, jo mēs bijām tie tās karojošās skaļās puses, ja? Un toreiz arī Egils Levits piedalījās tur bija. Tā kā viņš arī dzirdēja, un tur es pirmoreiz iepazinos ar Egilu Levitu, un Levits bija tā kā mūsu pusē, mūsu ar Jāņa Mellēna pusē, ja. Un faktiski tā bija tā, kā tāda teātra izrāde jau nevar teikt, jo tas bija tik nežēlīgi, un mēs šķīrāmies kā pēdējie ienaidnieki, un katrs, protams, atsevišķi braucām mājās, un kopā nevarējām sadzīvot vairāk, jo mēs, redziet, gribējām Latvijai neatkarību, un viņi pastāvēja uz to, kad mums programmā neatkarība nav paredzēta. Un tad, kad viņi atgriezās atpakaļ, tad viņi slepus sasauca un izveidoja tādu saucamo 31. maija aicinājumu, un tas man nepiedaloties, man vispār nesauca uz to, un kad tas 31. maija aicinājums, tātad tas ir 1989. gada, vai Latvijai vajag neatkarību? Viņi tagad pasludināja tādu aptauju, vai Latvijai vajag neatkarību?
Bet es jau biju uzstājies, LNNK otrajā ārkārtas kongresā, kur es pasludināju, kad Latvijas tautas fronte iestājās par Latvijas valsts neatkarību, kad mums ir jācīnās par Latvijas valsts neatkarību. Tas visur ir pieregistrēts un tas ir nopublicēts, tas, ko es pateicu. To viņi man piedot nevarēja un nevar līdz šai dienai piedot. Tu prasi, kāpēc mani nesauc? Mani nesauc tāpēc, kad es toreiz pieprasīju Latvijas valstī neatkarību. Viņi bija pret Latvijas valsts neatkarību. Varbūt viņš tagad teiks, mēs dvēselē dziļi bijām par, ja? Kaut kur paslēpti. Viņi atklāti, demonstratīvi nostājās pret to. Bet kas attiecās uz trimdas latviešiem, kas arī tur piedalījās, trimdas latvieši, kā vēlāk izrādījās, ja, kā tas vēlāk parādījās, viņi nostājās komunistu pusē. Trimdas latvieši nenostājās latviešu nacionālo patriotu pusē. Un trimda, es uzskatu, kad nodeva Latvijas valsts tādā ziņā neatkarības ideju, ja, jo viņi sagāja kopā ar komunistiem. Un mēs pilnīgi zaudējām, un tāpēc arī komunisti nāca pie varas, un tas deva iespēju 1993. Gadā, 5.-6. Maijā, tas ir jūlijā, toreiz bija saimes jau pirmā, kad sanāca kopā, tad uzvarēt un sākās tā elle, kas šodien vēl turpinās mums. Jā. Valdi, kā tu domā, kāpēc tie trimts latvieši tā nostājās? Man liekas, ka viņi bija tur jau, viņi jau nebija nekādi latvieši vairs, viņi bija praktiski amerikāņi, vācieši, kanadieši, viņiem bija šis politkorektums, viņiem jau bija ieaudzināts, iepotēts, un viņi jau bija pieņēmuši ar sirdu un dvēseli, viņi māk uzvesties, viņi politkorekti, un nu kāda Latvijas neatkarība, nu pa ko tu runā, nu nav taču nekāda neatkarība. It sevišķi no globalizātora puses, skatoties vispārīgi tāda neatkarība nevar būt. Ir viena valsts, kopējā pasaules valsts, pa kādu Latviju vispārīgi mēs runājam. Un viņi tādā garā, es domāju, ka tika jau tur audzināti, un audzināti un vēlreiz audzināti jau gandrīz 50 gadu garumā. Viņi, kā liecina arī, kā saka, tagad pētījumi un dokumenti, un cik var tikt pie tādiem dokumentiem, ja, tad tā sadarbība, to ir sevišķi arī Māris Ruks savā grāmatā raksta, ka tā sadarbība jau ir bijusi jau iepriekš starp Valsts drošības komiteju un trimdas organizācijām. Nepa velti, tātad Gorki ielā bija tā slavenā Latviešu biedrības māja, teiksim, tātad ar tautiešiem ārzemēs sadarbošanās notikās. Un tā, kā izrādās, tā savostīšanās, tā savaņģošana ir notikusies jau iepriekš. Jā. Un arī ļoti politkorekti, kulturāli un skaisti, izmantojot latviskos elementus, uz ko uzķērās arī Vairvīģa Freiberga, kura kļuva par kluksti, atceries vai ne? Toreiz viņas nebija, ja. Nu, viņa toreiz... jau bija, tikai viņa netika laista ne pie vārda, ne pie teikšanas. Viņa Kanādā uzstājās vienā konferencē, tur es ar viņu iepazinos, ja. Viņas tur nebija. Viņa bija, dzīvoja Kanādā un bija Kanādā strādāja vienkārši. Bet visu vadīja, viņiem trimdas latviešiem ir tās politiskās organizācijas, kas bija Pasaules brīvo latviešu apvienība, PBLA, kuru vadīja Gunārs Meirovics, ja, un tad bija Kanādas latviešu, un ALA, tas Amerikas latviešu apvienība, un Kanādas un Austrāliešu. Tā kā šīs te, faktiski visa tā lielā sarunas un pārējās bija ar PBLA vadību, un PBLA toreiz vadītājs, tātad Meirovics, nostājās kopā ar komunistiem. Es saku, es ar Aristīdu Lambergu biju, pie viņa mēs 2,5 stundas nostaigājām Vašingtonā pa vienu, gar vienu kanālu, malu, uz priekšu, uz atpakaļ, un viss bija veltīgi, man neizdevās viņu pārliecināt, lai viņš nostājās mūsu latviešu patriotu pusē. Acīm redzot, ar viņu bija jau arī citas tikšanās citiem cilvēkiem, jo viņam bija piesolīts tas Latvijas prezidenta amats. Es teicu, kad neceri, nav doma, nu, viņi tev piešmauks, piekrāps tev, Gunār, nevienojies, tev komunisti, bolševiki tev piešmauks noteikti. Tas ir viņu, no dzimšanas tā viņiem, tās organizācijas dzimšanas tā ir domāts. Un viņš tam neticēja man, un tad, kad viņš bija jau piešmaukts, ja, tad, kad viņš bija apkrāpts, nu, un vari, tas ir
Gunti Ulmani ievēlēja par prezidentu, vai ne? Un viņš tad saņēma pigu. Viņš saņēma pigu, un tad viņš atnāca un teica, Valdi, tev bija taisnība. Es saku, Gunār, redzi, un rezultātā es saku, bet nav jau tikai, viņi visi ir pie varas tagad. Jā. Saprot, es saku, jūs PBLA trimdas organizācijas, kuras bija tā iestājušās par Latviju, par Latvijas neatkarību, ja? Jūs atbalstījāt komunistus un faktiski jūs palīdzējāt viņiem paturēt varu. Jūs palīdzējāt beigās paturēt viņiem varu. Un tāpēc man nav beigās, ja man tā prasa, ja, kā saka, kāds tad ir tas trimdas latviešu ieguldījums, nu, tad tas trimdas latviešu ieguldījums ir šodien, es varu teikt. Nu, tātad, kur ir Latvija, kur ir brīvvalsts mūsu? Jā. Vārdsakot, notikās, ka šajā dziesmā, ko es tūlīt palaidīšu, Heizi Ostervalda sekstets, ja, nospēlēs mums 59. gadā kriminālu tango. Ja, un mums Latvijas celšanas pirmsākumos arī bija skaists kriminālu tango, vai ne? Pie tem, tevis gandrīz ar šaušanot. Viņi teica, tikko tani 3. maija pārraidē radio, ka tur esot tango bijis, ja? Tur nebija nekāds tango abrenē, ja, teiksim. Un, diemžēl, kad Austrs Grasis to nepateica skaidru un gaiši, ka tas bija vienkārši, nu, kā saka, nikna cīņa ar komunistiem, faktiski, ja? Un viņi to nosauca par tango. Tur nebija tango, tur bija cīņa. Nu, tad paklausīsimies kriminālu tango. Jā, tas bija kriminālu tango, jā. Jā, Heizi Ostervalda sekstets, kriminālu tango, tā bija. Viss tās balles spēlēta dziesmā un ar visu šāvienu, šī tas ir tas īstais izpildījums. Un labi, mēs ar Valdi Steinu ar šeit pārunājam, kāds tango notikās tur tajā abrenē. Vakar 3. maijā Latvijas Rādio 1 raidījumā ap 3. pēc 3. Tur varēja dzirdēt, ko stāstīja tie, kas tur nebija pat piedalījušies. Nu, viens otrs bija piedalījies tā, nebija gluži, kā neviens nebija. Bet kuriem arī klausoties, Valds bija saklausījis ļoti daudz, tā teikt, nepareizības, kuras vai nu tie, kas stāstīja, nebija sapratuši, nebija pat dzirdējuši, viņiem tā licies bija un tā tālāk. Nu, kā tur Valdi bija nobeidz šo tēmu? Jā, par šo abrenes tas Abrenes konferenci, nosauksim to pa konferenci, un faktiski beigās viņi, tad, kad viņi atgriezās, tā sarkano komanda atgriezās, tad jau viņi sāka pārdomāt to, un kad pats Freimans uzrakstīja, kad sapnis par vagonā, kur viņš esot nosapņojis Latvijai neatkarību pa ceļam mājās no Abrenes, ja. Tā kā kažoku viņi saprata, kad ir jāmet uz otru pusi un kad to, tā spēlīte ir jāizbeidz un ir, kad ir jāsāk, jāpieņem, tomēr būs šis nākošajā kongresā būs jāpieņem šis te lēmums. Bet viņiem vēl izdevās, kā saka, vēl visu vasaru, kur vēl visu, jā, vēl visu vasaru līdz otrajam kongresam. Un otrā kongresā, kā jūs ziniet, tad tur pie varas nāca tad par priekšsēdētāju Tautas fronts tika ievēlēts un Dainis Īvāns un par valdes priekšsēdētāju Ivars Godmanis un mēs viņam zaudējām, mēs bijām ar Imantu Kalniņu abi divi pret viņiem, mums bija mazāk balsis, saņēmām nekā viņu, kā saka, viņu kopā abi. Un mēs saņēmām mazāk balsis, tāpēc, kad bija safabricēti delegāti uz otro Tautas frontes kongresu. Jo bija nozīmēti nevis no vietām nozīmēja delegāts uz kongresu, bet, kā saka, Sandra Kalnieta ar Škaparu bija, kā saka, sarīkojuši to, kā saka, nu, ar nozīmēšanu, kurš no kuras tautas frontes nodaļas, kurš būs delegāts. Bet nestoties uz to safabricēto skaitu, mēs tomēr ar Imantu Kalniņu ap divu savācām krietni daudz arī balsu, ja. Bet ar to pašu es uzskatu, ka otrais Tautas fronts kongress bija tas milzīgais pavērsiens Latvijas vēsturē, un tas ir uz to pusi, kad viņi saglabāja varu, un kad Latvijā šī brīvvalsts ideja mūs netika realizēta. Man jāsaka, ka tad turpinot cīnīties
jau kā augstākās padomes deputātam, jau trīs reizes viņi, kas man par to, ka es ņēmu nost to centos, kā saka, ko varēju, lai apturētu to Latvijas izzakšanu jau toreiz, lai apturētu to šoka terapiju, to godmeņu valdības noņemšanu un kaut kā sakritība, kaut kāda jocīga, ka, tais, ka tieši trīs reizes bija izrakstīta nāc strēl saucās man pavēlu uz manas nošaušanu. Un beigās es, tad, kad beidzās deputāta imunitātā saucamā, es vienkārši aizlidoju projām, izmantoju iespēju pēdējā naktī, aizlidoju projām uz Dāniju. Caur Tallinu, ja? Jā. Un, kā saka, pat, paldies, jāsaka, Jurim Putriņam pa palīdzību, ka, un atgriezos tikai tad, kad nāca pie varas Latvijā bija Māris Gailis. Un tad es prasīju, vai es varu atpakaļ braukt, vai man nošaus vai nenošaus, tad viņš teica, kādas šausmas, ko tu runā. Es neko nezinu, protams, vai ne? Un tā kā... Tas ir Māris Gailis, neko nezinu. Nē, nu, protams, jā, viņš arī nezināja. No kurienes viņam zināt, protams. Protams. Un, bet jāsaka, ka pirms tam jau 89. Gadā, kad es noņēmu, kā saka, Valsts drošības komiteja to Gardo Kumosa Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju un nodibināju to un neļauju viņiem viņu pārņemt, tad arī viņi jau bija, toreiz viņi pieņēma Valsts drošības komiteja lēmumu, to es zinu. Tas bija komitejā lēmums pa manis nošaušanu. Jā. Un tagad man nesen teica, nav pārāk sen, kādu gadu atpakaļ vai divus gadus atpakaļ kaut kur teica, tu jau zini tikai pa četrām tām reizēm, tu nezini nemaz pa pārējām. Jā. Bet es zinu to, kad es trīs gadus gulēju ar Makārovu pistoli zem spilveni, to gan es zinu. Tur Dānijā? Ne, tad, kad es jau biju Latvijā, kad es biju deputāts, deputāta laikā. Es uz Dāniju aizbraucu tad, kad beidzās deputāta pilnvaras. Bet kamēr es biju deputāts, man bija, mēs varējām saņemt dienas ieroci, mums bija tiesības nēsāt, jā. Nu, es taču arī virsnieks esmu bez tam, jā. Un padomju armijā bija, kā visi, jā. Un tā kā šautas protu un tā es tūlītās izņēmu to Makāro pistoli un ar to es arī staigāju katru dienu visus tos, kamēr biju deputāts gadus. Un apsardzi tev nebija? Jā. Man apsardzi neviens nedeva un otrādāk, man izsekoja un es pat redzēju, izsekoja mani ģimenes locekļus, pat bērnus izsekoja, bērni ievēroja, ka viņam seko tramvajā trolejbusā līdzi. Un pēc tam man Valsts drošības komitejas arī kadradaļas vadītājs teica, viņš krieviski, protams, teica, viņš teica, te būl it vajāsim jāpod kolpakom, tātad zem kaut kāda kupola mēs bijām, mums bija uzmauks virsū, viss izsekoja. Tā kā Latvijas neatkarība nav tik vienkārši cīnīties par Latvijas neatkarību, un it sevišķi tad, ja teiksim, notiekas šīta šoka terapija, kad notiekās milzīgā valsts izzakšana, un, nu, protams, tagad mēs varam stāstīt un runāt, un mēs zinām, kāpēc un kad tas radās, un to es jums arī kādos raidījumos tālāk pastāstīšu, kā tas viss radās, kad tas viss iesākās. Un apsteidzot, kā saka laiku, es varu pateikt to, kad 1982. gadā PSRS likvidācijas projekts bija uz galda apstiprināšanai. Bet viņš tad 82. Gadā tika nolikts, kā saka, tālāk nost. Bet par šīm lietām es esmu sagatavojis speciāli, kā saka, jums referātu, ziņojumu, es pastāstīšu tuvāk, pa gadiem, pa laikiem, kas nāca pie varas, kas nomainīja varu un kā tas viss notikās. Tagad tas vairs nav noslēpums. Būtu mēs toreiz zinājuši, kā saka, tā būtu pavisam savādāk rīkojušies. Tā kā tāds tas kriminālais tango ir, kad tas laiks bija ļoti krimināls. Viņš bija ļoti krimināls, un ja mums būtu tās zināšanas, kas mums ir tagad, par to, kas notiekās un kāpēc notiekās, protams, mēs daudz ko būtu varējuši izdarīt, un es arī būtu varējis daudz ko izdarīt savādāk. Tā kā tāds ir tas laiks, bet, protams, ka tas vēsturiskais pagrieziens bija tas otrais tautas Frontes kongress, kas deva iespēju nākt, kā saka, saglabāt, faktiski saglabāt varu tiem pašiem komunistiem, bolševikiem Latvijā.
Un tā viņu pēcteči ir pie varas līdz šai dienai. Tā kā nodrošinājušies viņi ir. Tad, kā tas notikās, tad to skatīsimies kādā citā raidījumā tālāk. Tā varbūt tas šodien par to laiku, varbūt tas viss šodien. Es būtu gatavs, protams, ja būtu iespējams atbildēt uz jautājumiem visu, jo es esmu to laiku, nevien, es neesmu, kā es saku, acu liecinieks, bet es esmu daudz ko, daudzas lietas, daudzu lietu veidotājs tajā laikā. Gan Pilsoņu kongresā, gan arī Latvijas tautas frontē un augstākā padomē ir daudz ko varētu, tad es varētu atbildēt, ja būtu tāda iespēja. Bet es nedaudz gribēju par to brīvvalsti vēl pastāstīt, jo tagad, teiksim, mēs paceļam atkal šīs brīvvalsts karogu, un tas ir tas, ko mēs gribam, un faktiski tas ir tas, ko mēs gribējām. Tas ir tas, ko mēs gribējām kādreiz. Un tas, kas to, ko mums neļāva realizēt. Kaut gan mums ir satversme, un satversmes otrais pants nosaka, ka augstākā vara pieder tautai Latvijā. Un vienīgais tas, ka ja šīs realizējam dzīvē šo otro pantu satversmes, tad mums ir jādzīvo brīvvalstī, nevis tādā, teiksim, valstī, kādā, teiksim, mums toreiz radīja apkārt, man jāsaka tā toreiz. Un brīvvalsts pamatā es tikai pateikšu, ja, ir tātad šis mūsu tas sabiedriskais līgums. Par sabiedrisko līgumu, kas tas tāds ir sarakstīts pat daudzas grāmatas, teiksim tāds, bet būtībā tas ir tas, it kā par ko mēs vienojamies, visa tauta kopumā vienojamies, kā mēs gribam dzīvot savā zemē. Un pie tādiem svarīgiem jautājumiem ir, teiksim, labi pagājuši 100 gadi, un tā kā mums būtu laiks, tad šo brīvvalsts ideju, ko gribēja pirms 100 gadiem, ko gribējām 90. Gadā un 91. Gadā, 1991. Gadā, tad to mums vajadzētu beidzot realizēt. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi ir atdalīt nost visas tos likumus ar to, kas, ar ko šī brīvvalsts ir, kā saka, sajaukta, izjaukta, un nav paredzēta mūsu satversmē, nav paredzēta partiju vara. Un satversmē nav paredzēts koalīcijas tāda padoma vai līgums vai vēl kaut kas. Katrs deputāts pēc šīs satversmes ir tā kā suverēns, un viņš ir, nevar būt tāda pozīcija un opozīcijas, un tādas nevar būt, jo katrs aiz katra deputāta teorētiski ir jābūt tātad savam ievēlētam, ir cilvēki, kas viņu ir ievēlējuši. Valdi, viņš faktiski nav pats deputāts tagad vairs, kā viņš tur ja ir partijā, tad viņam ir jāpilda partijas disciplīna. Ja viņš partijas disciplīnu nepilda, tad paskaties, partija protestē, grib noņemt no amatiem, kuriem viņš tika caur to partiju, nu, piemēram, tagad ar ekonomikas ministru, viss tas Jampadrasts, kas mums te iet, vai ne? Nu, un tā tālāk, tu saproti, viņš vairs nepieder sev. Viņam partija ir kaut kas augstāks vēl par deputātu, par viņu. Jo, ja viņš nepilda šīs partijas rīkojumus un lēmumus un kā viņi tur nosprieduši un bariņā tikuši pie teikšanas, tad viņš tiek izstumts ārā un sveiki un viss, ne tā? Jā, viņš nepārstāv, viņam būtu jāpārstāv tātad tie, kas viņi ir ievēlējuši. Jā. Bet šīs te partiju listes viņam to partijas disciplīnu uzliek, tas ir tas slavenais īkšķis uz augšu, jā. Nu, nosacīja teorētiski, tagad viņi tur savādāk arī manipulē, bet senāk visu laiku viņi cēla īkšķis uz augšu un pamēģina nepaklausīt tam īkšķim. Jā. Frakcijas vadītājs, kā viņi pacēls uz augšu, tā tev ir jābalso, nevis tu esi suverēns deputāts. Un, redzu, un tad mūsu tautieši vēlētāji brīnās. Nu, kamēr bija, viņš vēl te un uzstājās un runāja, viņš ir labs cilvēks, foršs puika bija un tā tālāk, kā nu kurš to redz un saka. Bet tikko kā tur tiek tai saimā iekšā,
tā viss sajūka, viņi paliek tādi jocīgi. Viņi vairs nepilda, nedara to, ko viņi ir uzņēmušies, tās saistības ir solījums. Viņi attaisnojas tā, ka, nu redzi, ja mēs būtu tur 51%, tad mēs varētu lemt, nu tā, kā mēs gribam, bet tagad, tu redzi, tagad, nu nevar, un nesanāk, es jau esmu viens tikai, un tā tālāk, var sakot, dažādi attaisnošanās, dažādi līkloči, un nepavisam neattaisno šo vēlētāju tautiešu cerības, ne tā? Jā, un pāri vēl tam stāv koalīcijas līgums. Un visiem viņš ir izlasāms, atveriet vaļā koalīcijas līgums, un tur ir rakstīts, ka koalīcija vienojās savā starpā. Uz koalīcijas sapulcēm tam padoms, kā lai viņi nosauc, ja? Sēdis anāk atsevišķi cilvēki, un tie nolemi pat arī, kas partijām vēl jādara. Pat tās vairs nav, jo virs viņām vēl ir koalīcijas tā saiec, kā lai saka, schotka latviski, ja? Un tas ir, satversim tādu neparedz, un neparedz tādu politisko karteli. Patreiz šis ir, tas politiskais kartelis ir pie varas. Un kas stāvais politiskā karteļa, tad tie saimnieki, kas viņam ir. Mēs tagad redzam, ka brīvvalsts nav, bet mums ir notikusies iekšējā un ārējā okupācija. Iekšējā okupācija ir, mums ir kaut kāda administrācijas vara uzsēdusies. Nav pašvaldība, tās visas ir patvaldības. Administratīvā, kā saka, vara ir aizstājusi tautas varu. Administratīvā vara. Tas ir hierarhiskā administratīvā vara. Un to mēs varbūt tās administratīvo varu, administratīvās komisijas, visas to skatīsimies atsevišķā pārraidē teoretiskā. Bet brīvvalstī, tautas valstī nevar būt administrācija. Vispār nav administrācijas kā tādas. Un līdz ar to tāpēc, ka paši nosaka, un nevar būt spēkā administratīvais kodeks, jo brīvvalstī dzīvo pēc tikumības kodeksa, nevis pēc administratīvā kodeksa, un, protams, paražām. Un tāpēc mums ir, jā, kas ir mūsu uzdevums veicams, ka, ko darīt ir, tas ir mums pašorganizēties un veidot šo mūsu brīvvalsti, kā to paredz satversme. Nu, bez maz, jādibina ir konstitucionālā partija, ja, kā saka, ja. Kādreiz Rosijā nodibinājās konstitucionālā partija, viņi saucās konstitucionāļnī demokrāti, kadeti, ja. Viņi gribēja, teiksim, tā, lai viss notiktos pēc konstitūcijas, jo bija pieņemta jau konstitūcija, un viņi gribēja dzīvot pēc konstitūcijas. Tā kā faktiski ir šis mūsu uzdevums ir, dotā brīdī skatīties un cīnīties par to, lai Latvijā tiktu realizēta un tiktu ievērot konstitūciju. Tas ir viss, ko mums vajag. Un faktiski visi tie tūkstošiem likumi, kas ir pieņemti, viņiem vajadzētu būt katru dienu, cik likumus viņi, kā saka, anulē. Vajadzētu katru dienu anulēt likumus. Un, protams, arī ministra kabineta dažādos te rīkojumus. Varbūt tās šodien par šo tematu, ja tas tāds sāpīgs temats ir, varbūt tās šodien pabeigsim šo tematu. Un, diemžēl, man jāsacina tas, ka paklausoties, teiksim, tā kā te atstāsta tie, kas paši nav, vai arī tur, kā skatītāji piedalījās abrenē, tātad nav jau tikai abrene, ir arī citas lietas, kas notikās. Un kā tiek kropļota vēsture, kā tiek sagrozīti fakti, ja, kā tiek, viņi raksta savu vēsturi, viņi veido jaunu, viņi grib tādu, kā saka, izdzēst kaut ko no vēsturiskās apziņas un ierakstīt savu jaunu, kaut kādu jaunus teikumus iekšā, jaunus notikumus un izsvītrojot rinda, kā saka, ārā pasākumus un arī cilvēkus. Man jāsaka, man ļoti žēl ir, kad pagājušajā nedēļā viņā saulē aizgāja Miervaldis Kaņeps, kurš bija viens no galvenajiem šodienas Latvijā cīnītājiem tieši par Latvijas Republikas, kā saka, satversmes darbības atjaunošanu. Viņš ir daudz arī tur sagatavojis materiāls un uzrakstījis ir, un viņš vienu cīnītāju esam zaudējuši, kurš cīnījās par Latvijas Republikas atjaunošanu. Tā kā šis vēsturiskā
jā, es gribēju teikt par to vēsturiskās apziņas, izmaiņas notiekās. Viņi potē rada jaunu, to jaunu domāšanu un jaunus, kā saka, pagriezienus un neaizsošus vai klāt neaizsošus cilvēkus pat ieliek iekšā notikumos, kuros viņi nav piedalījušies vai kurus viņi nav radījuši un nav pat ietekmējuši. Ja? Un tas man atgādina, uzlieciet audio grāmatu, kam nav mājās 1984. Gads, Orvela grāmatu, viņš strādāja tādā nodaļā patiesības ministrijā, kas, teiksim, ņēma ārā datus no vēstures grāmatām un lika jaunus iekšā vai izdzēs vai pārakstīja. Un tieši tas Orvela grāmatas, šis stāsts notiekās šodienā. Jā. Man liekas, tu mazliet vēl detalizētāk par šo pašu. Tu teici Latvijas republiku. Kuru republiku atņem? Mums jau ir Latvijas republika. Mēs gribam caur to kā brīvvalsti atjaunot to 1918. Gada 18. Novembrī, pat varbūt 30. janvāra Latvijas valsti, kura tika tad dibināta, pasludināta. Nu, divreiz pasludināta, labi, nu. Bet nu, labi. Tā tika pasludināta kā neatkarīga, valsts, jā. Labi, viņi toreiz bija kā republika, viņi ierakstīja, jā, beigu beigās satversmē. Kas nav viens un tas pats. Nu, protams, bet kāpēc tā ierakstīt? Tāpēc, ka toreiz bija, man te vesels stāsts par to ir sagatavots, ja, un tēma ir par to, ko mēs arī skatīsimies pārraidē, ja šodien ne, tad nākošajā. Tātad impērijas tika likvidētas, Austro-Ungārijas, Krievijas, ja pareizi Rosijas, ja, Vācijas impērijas, nu, Osmaņa, Turka impērija, impērijas tika likvidētas un to vietā tika radīts republikas visā Eiropā, nu, ieskaitot arī Turciju. Bet arī ne nacionālas valstis. Nē, ne, tās nebija brīvvalstis, viņa mērķis bija radīt republikas. Un viņa ideja bija tāda sadrumstalot. Un kā sadrumstalot, teiksim, republikas. Es varbūt tās arī kādā pārraidē pastāstīšu, kā pirms tam viņa taisīja impērijas. Arī to viņa taisīja. Ļoti labs piemērs ir Katrīna otrā, kas par ruski neprat nevienu vārdu, ja, un kad viņai samaksāja Anglijas pēcdienas, samaksāja 20 tūkstoši, toreiz viņa, lai nogalinātos gāst savu vīru no cara troņa, un pēc tam, kad viņa finišēja, viņai bija parāds, ko viņa bija Rietuma bankās aizņēmusies, galvenokārt Francija, Anglijā un Nīderlandes bankās bija 200 tūkstoši, 200 miljoni bija, 200 miljoni bija parāds, ko viņa bija uzkrāvusi Rosijas caristei toreiz. Un ideja bija tāda, kā saka, radīt to Rosijas, to Veļiko Rosi viņa sauc, ja, toreiz radīt, jo visa Rosijas teritorija apdzīvoja daudz un dažādas valsts, dažādas tautas, ja, un viņiem vajadzēja radīt to ruskī, to cilvēku, it kā, ka visi ir tā, ka tā ir Rosijskā impērija, ka tie visi ir šie te Veļiko Rosi, toreiz viņa sauc. Tad Trockis ievies to jauno iedzienu ruskī, imja to imja prilagaķiņai, kad ruskī, kad viss ir ruskī. Tas ir Trockis iedziens, bet pirms tam viņa ieviesa to, kad viss ir rus, kad ir to. Un tur arī bija tā, nu tas atkal garāk stāsti par novi, par to Afonas brālību, un kad viņi nāca iekšā un kad viņi ieviesa pareizticību visā tanī teritorijā, tad viņi, tur parādījās tas iedziens Rusi tikai no Afonas, tas bija pie Konstantinopolis, kad nāca iekšā šie te mācītāji un, kā saka, tas bija savu veida krusta gājiens uz visu to milzīgo teritoriju. Tas ir garāks stāsts jau. Bet šī republikā mēs tagad atšķirību to, ko tu teici, atveriet pasi un apskatieties, tur ir ar lieliem burtiem rakstīts Latvijas republika. Tas nozīmē lieliem burtiem, tas nozīmē korporāciju. Un atkal, kā dzirdējāt, šaušanās jau tur ikdienišķa lieta. Jā, šau jau otru reizi šodien mums, otrā dziesma. Pilnēji bija krimināla tango, atcerieties. Nu, mēs ar Valdi Štainu šeit Rādio Merkurs ēterā runājam par to, kā tad Latvija, valsts, republika, kā tika veidota, kā te viss notikās, kā tas cīniņš gāja un iet vēl šodien. Bet, nu, kā tad ir, Valdi, ar tiem cīniņiem un
Es tagad skatos, jā, mums pa to pabeidzot to jautājumu, to pabeigt to nevar, tas ir tik plašs jautājums. Jā, tur vesels raidījums taisīt. Tas ir, jā, vesels raidījums, bet lieta tāda, kad cik es skatos sauri, un es gribēju šodien daudz vairāk par to stāstīt, par Brest-Litovskas, tagad sauc Brestas, ja teiksim tātad līgumu, kur bolševiki noslēdza un starp citu līgumu sagatavošanā un arī otrā delegācijā februārī piedalījās Pēters Stučka turtanī delegācijā, tā kā viņš bija savējais tur svojāk, bet nu viņš bija vienīgais citautiec jeb starp visiem aškenazi, kas tur bija, pārējie visi 100% bija aškenazi. Man ir pat fotografija tā tikšanās. Un kāpēc to saku par to Brest-Litovskas to līgumu, ar kuru, kā saka, tā bolševiku Rosija izstājās no kara, Pirmā pasaules kara, tur Latvijas, mūsdienu Latvijas teritorija ir sadalīta trijās daļās, un tā Vidzeme ir, toreiz viņa saucās Līflande, tā ir atsevišķi, Latgali ir atsevišķi, un Kurlande ir atsevišķi. Kurlande uzreiz jau bija kā protektorācija, tā kā tas, kā lai es to nosaucu, tas murgs, ka Ļeņins uzdāvināja Latvijai neatkarību, ja, un pateicoties Ļeņinam, Latviju iegū neatkarīgu valsts bija, tas ir pilnīgs muļķības, jo tas līgums paredzēja, pirmkārt, viņš paredzēja Latvijas sadalīšanu trijās daļās. Bet tad viņi, pēc tam, viņi 18. Gada augustā, viņi noslēdza papildu vienošanos, un par to papildu vienošanos tas ir slepenais līgums, slepenais pielikums, pa ko daudzi nezina un nerunā, ko noslēdza šīs te bolševiku valdība, noslēdza ar Vāciju, ar ķeizarisko Vāciju. Un pēc šī līguma jau Latviešu pagaidu nacionālā padoma bija jau arī noprotestējusi, ka Latvija ir sadalīta, ja? Un pēc šī līguma tātad faktiski mēs palikāmies Vācijā. Un šī te papildus vienošanās, ja? Ar to papildus vienošanos pastāstīšu varbūt tās vairāk. Viņi noslēdza, tātad nevis tikai ir Molotov-Ribbentropu slepenais pakts, bet ir tieši šis slepenais pakts, ko noslēdz 18. Gadā, ja. Un es nekur nevaru atrast tur, tas, kas vismaz ir publicētie materiāli par to Latvijas neatkarību, ja. Mēs esam Vācu teritorijā. Un vācieši bija aizgājuši jau šī laikā, viņi bija aizgājuši, nestoties uz to, kas notiekās Rietumfrontē, viņi bija aizgājuši līdz 100 km palikušies, bija līdz Pēterburgai tikai. Tā kā, un pateicoties, un tad arī bolševiku valdība no Pēterburgas aizbēga uz Maskavu, jo vācieši tur patās jau klāt bija. Un latviešu strelnieki, kā saka, apsargāja viņus šo pārbēgšanas momentā tur. Viņi bija ieradušies jau praktiski gāju uz Novorosijsku, viņi bija daļu jau lielu daļu no Ukrainas jau iekarojuši faktiski, un Latvijai nespīdēja nekāda neatkarība. Latvija bija viss, viņi bija Vācu okupācijas zonā. Tas ir pēc Brest-Litovskas miera līguma. Nu, tāpēc arī tas Bermonts parādījās, jā, un visi pārējie, kas tur bija kompārijā vāciešu pusē. Un Latvija ieguva neatkarību tikai pateicoties mūsu armijai, Latvijas armijai, brīvības cīņām, neatkarības karam, es viņu sauc par neatkarības karu, pateicoties tikai armijai, un kad reāli, fiziski, ar varu, militāru varu, tika izcīnītā neatkarība. Nu, acīm redzot, mēs nebijām paredzēti, mums nebija šī republika paredzēta. Jā, valdi, acīm redzot, tie vācieši bija tā iekarsuši, un visus tos galvenos spēkus bija aizsūtījuši, tā teikt, tālu prom, kā tu saki, pie Pēterburgas, pie Novorosijskas. Viņi jau bija garam, jau visi jau bija okupēts. Jā, te jau bija šķidrs palicies, te vairs nebija reāls spēks liels, tāpēc arī ka tie Angļu lielgabals laivs, kas te stāvēja Daugavs grīvā, ka uzgāzis pa tam palikušajam Bermontas, tur tam sīkajam daļām, un Igauņa palīdzība, cēskaujās un visur. Tur, nu, tad rezultāts iznāca tā, ka, nu, izdevās. Rezultātā Vācu karaspēks ir visu šo teritoriju okupējis, un jau martā, jau, ja tu lītās, tā tiek nodibināta Līvlandes valsts, pa ko es jau stāstīju te kādu raidījumu iepriekš, varbūt apstīsimies vairāk.
un tika nozdibināta Kurlande, ja? Un Kurlande, ja pilnā nosaukumā Kurlands un Semigālijā hercogisti, ja? Viņa nekad nav latviski saukusies. Un Vilhelms II, ķeizars, viņu jau martā, man ir viss materiāli līdzi, šodien es gribēju detāli skatīt šo tēmu, ja. Viņš atzina, viņa bija starptautiski atzīta, tātad Kurlandes hercogist bija starptautiski atzīta. Un viņa tātad pastāvēja 6 mēnešus Vācu okupācijas laikā šeit, un vācieši pieļāva to, ķeizars atļāva to, ka šeit nodibinās hercogist, kā neatkarīga valsts. Un viņa tika starptautiski arī atzīta, kā neatkarīga valsts. Tā 18. Gadā. Un tas pats ir par Līvlandes, tātad arī šo te valsti, kas arī tika atzīta. Un viņa nodibinājās šeit nekāda republika. Republika bija uz papīri tikai. Latviešu nacionālā padoma bija pasludinājusi Latvijas valsti 30. Janvārī. Bet tas bija uz papīra kaut kur, kādam uz papīra, un tas bija Angļas pēcdienestam uz papīra, jo Angļi atzina šo Latvijas valsti, šo Latvijas republiku, ja? 11. novembrī, jā. Un, bet paralēli, viņi, Angļi, tad atzīst, kad ir Latvijas republika, bet juridiski eksistē divas valstis. Un, vienā teritorijā, tas ir Kurlandes un Līflandes, ja? Un atzītas vēl pie tam. Un tādī pat laikā, 22. septembrī, tad sanāca tā kopā sēdēšana, Landtags kopā, un apvienoja šīs valsts un izveidoja apvienoto Baltijas hercogisti, kuru arī atzina. Un tā eksistēja līdz, liekas, 28. novembrim. Un 28. novembrī, kāpēc viņa tika, kā saka, likvidēta juridiski tā valsts, jo Vācijā bija uzvarējusi revolūcija 9. faktiski, nu 9. novembrī, 10. novembrī jau pilnīgi, ja, un viņi izveidoja to saucamo Veimāras republiku, un tā kā Vācija pārveidojas arī no ķeizera valsts, tās hercogists jau arī pēc būtības ir ķeizera valstiņas, tā kā, tikai tur nebija ķeizers, bet hercogs. Teiksim, hercogi tie ķeizera vasaļi, visi ir radinieki vai draugi vai jā, visa kompānija. Jā, viss tā ir viena kompānija, un tas tāpatās, ka, teiksim, Lihtenšteinu šobrīd, visu uzskata neatkarīgu valsts. Nu, tā ir firsta valsts, tas ir privāta īpašums, tā kā firsta valsts, Lihtenšteina, Luksemburga, ja. Tā kā Monako, ja. Tā kā šīs bija valstis, un mēs jau nebijām vienīgie. Šīs valstis paralēli Lietuvas karaliste nodibinājās tātad Kurlandes hercogiste. Ķeizars viņu sauc vienā vārdā, Kurlandes hercogiste. Paralēli nodibinājās tātad Lietuvas karaliste, Somijas karaliste. Ja. Tas bija vēl ķeizaru valstu revanšs, un šīs tagad Rosija ir izstājusies no kara, viņa nespēja karot ar viņiem. Un viņi iztaisies no karjeru, un bums un visur dibinās atpakaļ karaļu valstis, būtībā karaļu valstis, patrimonālās valstis dibinās. Bet banksteriem tas, kas sarīkoja visu revolūciju, mondiālā revolūcija viņi saucās, ja, un pirmo pasaules karš, ja, viņiem nevajadzēja šīs hercogistes, viņiem nevajadzēja šīs karaļu valstis. Nu, prieš ka viņiem Lietuvas karaļu valsts, Somijas karaļu valsts, kur ir republika? Dajošu republiku. Un rezultātā tad sākās cīņa par šo ķeizaru valstu visu, ja, šo pārveidošanu, tad nu jāizved līdz galam šī mondiālā revolūcija ir. Un galvenais, kas viņiem ir jāsaglabā vara, ir bolševikiem. Un viņi nedrīkst iznīcināt bolševikiem. Un vācieši nolēmi, kā saka, iet uz separātām slepenām sarunām ar bolševikiem, kas ir sagrābuši varu, viņi ļoti nelielā teritorijā. Viņi praktiski pārvaldīja Pēterburgu un tās apkārtni, un tad pamazām, kā saka, tam karaspēku vienībām, kur no viena no galvenām bija latviešu strelnieku pulki, ja, tad viņi virzījās un aizvien lielāk un plašāks teritorijas sev pakļāva. Bet situācija viņiem bija ārkārtīgi švaka, un ārkārtīgi vācieši viņus varēja iekarot mierīgi, un tad Krasins, viens no galvenajiem, kā saka, bolševiku vadītājiem, kaut gan pats viņš bija miljonārs vēlāk, un pats viņš bija inženieris, viņš bija no Baku puses tur aiz Kaukāza.
Un, bet viņš bija viens no bolševiku vadoņiem, Krasins. Kopā ar Ļeņinu viņiem izdomāja to ģeniālo plānu, kā saka, ka vajag atpirkties. Un tagad tie te, nu viņi ir teroristi, bolševiki teroristi bandīti, ja? Viņi ieradušies ir šinī, lai sagrābtu šo te teritoriju, ko sauc par to Rosiju, ja? Un viņi tas ģeniālais plāns bija tāds, kad vajag ar vāciešiem, tur arī Varburgi sēž, ministra amatā sēž Varburgs, kas ir viņa brālis, atkal ASV šinī te... Federālās rezervas viens no dibinātājiem, faktiski arī autoriem, un Pauls un Maks, viņi divi brāļi, un tad ir jāvienojās ar, bet tagad ir vēl tā ķeizariskā Vācija, kas ir karā, jāvienojās ir ar vāciešiem. Un viņi vienojās ar vāciešiem, tagad notiek slepenās sarunas, jau no maija, 18. Gada maija sākās slepenās sarunas. Iepriekšējās sarunas jau viņiem notikās 17. Gadā, pirmās sarunas jau tādas slepenas. Bet tad piedalījās tajās sarunās vēl Turcija, Bulgārija, Austro-Ungārija, bet šinīs slepenajās sarunās, vasaras slepenajās sarunās, tur jau piedalījās tikai Vācija. Un tā vācieši puse, vācieši notirgoja sev 25% no Baku naftas, ceturdaļa naftas pienāk viņiem, labību milzu daudzumos, tad viņi vēl notirgoja savas markas, kas bija viņiem bolševikiem, tad arī vēl Romanovu markas un 240 tonnas zelta. Jo viņi bija ieguvuši, bolševikiem bija ieguvuši cara zeltu. Un viņi notirgoja par 240 tonnām zelta. Tātad. Un galvenais, ko bolševiki pretī sev notirgoja, kad viņiem ļauj iekarot tālāk zemi, ka viņiem ļauj dzīvot un ka viņiem ļauj pastāvēt. Un kad viņi, un vēl ko viņi papildus notirgoja sev Ukrainu. Kaut gan Ukrainā bija vienošanās tāda, bija pirmā pasaules karam beidzoties, tad pamiera rezultātā, bija vienošanās tāda, kad Vācu karaspēks atstāja Ukrainu un Antantes karaspēks pamazām viņu ieņem. Un Antantes, un tai vietā, lai atļautu Antantei ieņemt šo, lai Ukraina paliktos neatkarīga valsts, ja, viņi, vācieši, notirgoja, tas ir bolševiki faktiski, notirgoja no vāciešiem, kā iet ārā Vācu karaspēks, tā sāģis pēc sāģis nāk iekšā sarkanā armija. Nu, pasaka, kas tā tad Antanta ir mūsu klausītājiem? Un Antanta tad ir, sākumā tās bija trīs valstis, tad valstis, kas vienojās ar carisko Krieviju, ar Rosiju, un Rosijas pusē bija tad Lielbritānija, Francija bija, kura vēl tā, kad es domāju? Jā, vēlāk. Un tātad viņi bija noslēguši šo te, kā saka, savu to līgumu, savstarpējās palīdzības līgumu. Man ir līdzi visi Antantes, teiksim, tie materiāli arī, tā, teiksim, un lieta ir tāda, kā saka, kad šīs valstis, šīm valstīm bija, nu, kā saka, vienošanās ar carisko Krieviju. Bet viņam nebija šīs te vienošanās ar šo bolševikiem, ar šo jauno, ko viņi radīja, to savu bolševiku valsti radīja. Un rezultātā bija tā, kā saka, kad faktiski Ukraina, un Ukrainā būtu pilnīgi cita dzīve bijusi visu mūžu, kā saka, ja vācieši nebūtu viņu piekrituši un notirgojuši, nebūtu bolševikiem. Un tā radās tur gan karš tur bija, un bija tā Ukrainas tautas republika bija, un starp citu es te stāstīju vienreiz ģenerāls Radziņš, latviets vadīja to armiju, Ukraiņa armiju vadīja, cīņā pret bolševikiem, jā. Viņam piemineklis ir tur uz, pie Krievu 13. Vidusskolas uz ganību dambi, plāksni pie skolas pieliktas, un viņa tās skrūši tēls ar galvu. Jā, un, ģenerāls Radziņš. Un jā, un tas ir tas mūsu ievērojamais ģenerālis. Un es tagad tā īsumā stāstu tikai.
Un bolševiki faktiski ieguva savu valsti no būtu, teiksim, Vācu okupācija, teiksim, būtu pilnīgi cita dzīve bijusi, nebūtu bijusi tā Padomju Savienība. Bet bolševiki vienkārši nopirka pa zeltu. Un viņi paguva aizsūtīt uz Reiksbanku, paguva aizsūtīt divus ešalonus, nu, kopā 93,5 tonnas. Un to otro vēl ešalonu sociāliskie revolūcionāri pa ceļam gribēja uzspridzināt, bet viņi uz tā uzbērumu pa vēlu ieradās, vilciens bija aiznesies garam jau viņiem. Viss bija sagatavots, lai uzspridzinātu. Tad, tas bija tad pat, kad Kaplāns sašāva Ļeņinu arī. Tas bija kopīgs tāds pasākums, uzbrukums. Un tādējādi viņi pa naudu nopirka sev to zemi. Bet es tagad pavisam īsi apkopojot, teiksim, tā pateikšu par to otro daļu. Tālāk nāk šīs te Antante. Viņa gribēja, nu, kā saka, nožmiegt tos bolševikus. Viņa negribēja bolševikus, ja, šīs valstis Antantes. Un Mannerheims bija izstādījis 100 tūkstošu vīrus no Somijas puses. Francija bija 100 tūkstošu Odesā bija izsēdinājuši. Tad bija Vladivostokā arī nu, karavīri izsēdināti. Un vēl kaut kur bija. Kopā bija apmēram 300 tūkstoši milzīga armija, kas būtu vienkārši to sarkano armiju samalusi. Samalusi miltos būtu viņu. Un atkal tad iesākās jau citas sarunas, un tad iesākās sarunas caur Ļitvīnovu. Ļitvīnovu tika iedots pilnvars, teiksim, sāk sarunas ar tātad Wall Streetā, 120 ar baņķieriem, pasaules banksteriem. Kā sauc Maksimu Ļitvīnovu īstā vārda, uzvārda? Man nav. Nezini? Man bija ierakstīt. Es dzirdēju no BBC raidījumu, BBC krievvalodā, Aļeks, šitas, nu, krievu ziņās, kas bija atceries, ja, un tur skaidru un gaišu bija pa dižajiem, lielajiem ebreju varoņiem tur padomijas organizējuši, ja, atceries. Un skaidru un gaišu viņš, Maksims Ļitvīnovs, viņš pateica, Mordohai Vallach, man ausīs vēl skan viņa balss, kā viņš to pateica un paziņoja pašā raidījuma sākumā. Jā, tā kā Ļitvīnovs bija arī meistars, pēc tam, ka viņa, sākās ar Hitlera sarunas, viņa, tad viņi nomainīja Molotovu vienkārši. Molotovu, jo viņš bija amerikānisks, nu viņš bija kopā ar Wall Streetu. Molotovs bija kopā, bija vajadzīgs toreiz nomainīt ar Vāciju, jo viņi pārslēdzās uz Hitleru toreiz. Un tāpēc Molotovs ar Ribbentropu veda sarunas, un tāpēc Ļitvīnovs tur nederēja, jo Ļitvīnovs pēc, viņš bija, kā saka, nopirkts Wall Streetā. Un Wall Streetā bija tā, kad viņi arī tad izveidoja to saucamo tirdzniecības pārstāvniecību. Viņu tirdzniecības pārstāvniecība atradās tajā pašā mājā, kur Guggenheims, kur Rockefeller, kur viņi toreiz visi bija 120. Numurā. Un viņiem augšējā stāvā bija kopīgs restorāns, nu, kur viņi kopīgi gāja dzēru. Un tur arī dzīvojās tā bolševiku ar Ļitvīnovu priekšgalā tā. Jā. Nu, pēc tam tur Martins tāds vadīja to. Jā. Un tā vienošanās bija tāda, kas bija tik uzdots, Čičērins uzdev, kas bija ārlietu ministrs. Un tagad sakam, toreiz viņš bija nu, komisārs, ja. Viņš uzdeva Ļitvīnovam, kad sakārtot lietas tieši tāpatās kā ar vāciešiem. Tas ir vajadzīgs atpirkties no Antantes. Jo tas Antantes karaspēks no visām pusēm, tad Somi, Franči, Angļi, un viņi būtu samaluši to sarkano armiju. Tur nekas nebūtu palicies. Nebija nekādas viņiem problēmas to izdarīt. Un tad vienošanās beigās bija Čičērins aizsūtīja to savu slaveno ziņojumu. Viņš ir pieejams tagad dokumentos. Un viņš aizsūtīja to, un tur ir rakstīts, kad jebkuras, lai piekāpjās jebkurā lietā, ja prasīs teritoriju, dot teritoriju, ja prasīs kontribūcijas, kādas dot, piekāpties. Un beigās bija vienojušies par 300 tonnām zelta. Un 300 tonnām zelta un pa 300 tonnām zelta pietika šiem banksteriem Wall Streetā pietikās, un uz šīs 300 tonnas zelta nonāca Fort Knoxā
Federālo rezervu sistēmas bankas, nu, bankā noliktavā nonāca ar New York's filiāli, viņi strādāja Federālo rezervu sistēmas. Un nonāca pie viņiem gala rezultātā. Un līdz ar to Antanta karaspēka apturēja un neuzbruka. Un bolševiki otrreiz nopirka to zemi, to valsti, kur valdīt, otrreiz nopirka, jo viņiem arī bija vajadzīgi tie. Bet kas pats interesantākais, kad es neesmu patreiz dabūjis tos materiālus, es skatos, viņi ir noslēguši, bolševiki ir noslēguši līgumu ar Latvijas valdību, tātad 19. gads, 1990. gads, un ar Igaunijas valdību. Un viss zelts, kas gāja projām no Rosijas, tas cara zelts, un arī 200 tonnas viņi bija nozaguši, aplaupījuši iedzīvotājus, pa 200 tonnām zeltu kopumā bija nozaguši. Nu, nerunājot par dārglietām un dārgām mantām un kultūru vēsturiskām, to es visu pastāstīšu, man ir pilns materiāls savāks. Un vēl Buhāras emīra zelts vēl bija. Un viņi caur Rīgu un caur Tallinu, viņi toreiz Rēveli sauc. Rēvelē viņi izveidojuši bija štābu savu, un zelts tika pludināts ar valdību atļauju, valdības ziņu. Un vēl pie tam viņi iemaksāja, es nezinu, tagad tur datos nebija vēl, cik viņi samaksāja Latvijas valdībai zeltā. Viņi Igauņiem samaksāja, Latvijai samaksāja par to, ka viņi atļauja to darīties. Un zeltā viņi maksāja. Bija divajādi, vai arī zelta rubļos maksāja. Cara zelta rubļos, kas bija, kā saka, tas pats zelts. Un tas zelts gāja tātad plūda caur Rīgu un caur Tallinu un gāja uz Zviedriju, Zviedrijā bankā. Viņš tika samalts, viņš tika pārkausēts, nu, to Hallmark, to vajadzēja jaunu, kā saka, kā jauns zelts, kā Zviedru zelts, teiksim, Zviedru ražot zelts. Viņš caur dažādiem kanāliem viņš tika pārdots, bet visur tas saucamais beneficiary, jeb tas gala saņēmējs visos variantos, pēc tam bija federālās rezervas, federālo rezervu sistēmu. Kad nodibināja federālo rezervu sistēmu valdību? 13. gadā. Jā, kurā datumā? Datums, nepateikšu tagad, kurā datumā. Kā, nu, Ziemassvētkos. Tad, Ziemassvētkos kad bija atvaļinājumā visi. Kongresmeņi bija atvaļinājumā, tikai šī žīda kompānija bija palikusi kongresā. Un tad 23. Datumā viņi pieņēma šo likumu par federālo rezervu sistēmas dibināšanu. Un 24. Decembrī pasvieda viņu pašu ievēlētajam prezidentam priekšā atceries. Un tas parakstīja Ziemassvētku rītā, vai ne? Federālo rezervu, bet viņi jau bija sagatavojuši tos materiālus. Nu, protams. Un federālo rezervu sistēma līdz ar to pārgāja, tas ir tātad, viss pārgāja, mēs vairs kopš tā laika nevaram runāt par Amerikas Savienotā valstu, kā saka, banku sistēmu. Bet privāto. Jā, un atceries, misters Woodrow Wilsons, pie kur atnāca tajā 12. Gada vēlēšana. Pie Woodrow Wilsona aizgāja Litvīnovs, tieši man arī materiāli par to, tieši pie paša, viss notikās Woodrow Wilsona saziņā. Nu, redz, visa šī te nopirkšana, šīs valsts nopirkšana, bolševiki, komunisti, kuri ir pie varas un kuri bija pie varas Latvijā, nopirka pa zeltu to zemi. Nu, nopirka. Un nogalināja 10 miljonu cilvēku. Nu, redz. Un kas ir cilvēki pret tādām tonām zelta? Tanī brīdī, tenos. Un viņi visu šo te, viņiem kopā beigās sanāca pie 9, tas, kas palikās tā, ka bija nomaksāts visas lietas. Es kādā raidījumā tālāk pastāstīšu detālāk, ja. Viņiem bija tā, ka 950 tonnas zelta viņiem bija nozaktās, kas bija kopā ņemot. Ja? Nu, kopā ar nozaktāju tautai, cilvēkiem nozaktam bija 1107, liekas, tonnas zelta viņi bija kopā nozaguši. Ja? Nerunājot par dārglietam un citiem dārgakmeņiem un citām lietām. Un viņi 1900, un par šo visu zelta darījumu, par šos te valsts nopirkšanu zināja tikai trīs cilvēki – Ļeņins, Trockis un Kristiņskis. Un vairāk nevajag, nu? Vairāk neviens neko nezināja. Jā. Un uz visiem šiem trijiem cilvēkiem bija atvērti 14 banku rēķini ārvalstīs, dažādās. Un saucās, viens bija tāds Iļiča fonds saucās. Un šis fonds bija pieejams tikai Iļičam, ja?
Tas bija kristiņskim pieejams, tas bija trockim pieejams, tas fonds. Tas. Un visa šī te cara un tās pārējās bagātība nozagšana notikās no 1918. Gada līdz 1921. Gadam ieskaitot. Vēl dažas mēnešas 22. Gadā. Un tad, kad viņi sastādīja tādu zelta komisiju, ja, tad izrādījās, ka no tiem, kas vajadzēja būt 950 tonnām zelta, palikušas bija 50. 900 tonnas viņi bija dabūjuši cauri projām. Redz kādi malači. Un tas trakākais ir tas, vai trakākais, vai kas, nezinu, kas notikās Latvijā, kas Latvijā bija tas beneficiary Latvijā, jo caur Latviju bija vienošanās un caur Latviju gāja arī. Nu, caur Igauniju vairāk gāja tās. Tā, tad redz, ķēri bija nopietni cilvēki. Redz, jā, Ikšķila stacijā piemineklis ir Teodoram Netem, jā. Nu, jā. Nošāva. Jā, un mēs brīnamies, kas un kāpēc, bet redz, Valdi, es jau padomu laikos klausījos šo te krievvalodā, atceries tas, kas pa šo te Litvīno tur stāstīja, visas tās smalkās detaļas, žēl, kad es tad neierakstīju magnetofonā. Atceries, BBC krievu raidījums vadīja Anatolij Maksimovič Goldberg. Pasties, jā, arī savs cilvēks, bet tas bija gudrs rīts. Tas bija tik gudrs vecis, viņš tik smalkas lietas stāsties, klausījos muti vaļā un brīnījos. Un daudz, protams, arī viens Goldbergs piedalījās tur. Viens, tas jau bija Amerikas pusē, kur viņš jau arī piedalījās. Goldberg, zelta kalns. Jā, Goldberg, jā. Skaisti, skaisti. Un arī tur piedalījās tas... Hammers, tas... Armands Hammers. Abi divi, vēl tēvs arī, un tad dēls, kuram nodilu stafeti tālāk. Un tur tā... un Pozners. Jā, nu Hammers ar... Šitam Pozneram, kas tagad ir zināms, kā žurnālis, un kas viņš tāds ir, tad viņam sensis tur piedalīts. Nu, redz, cik jauki. Īstie vīri. Jā, tāpēc arī Pozners visur tika un tik uz Ameriku. Nu, tāpēc Pozners un redz, un visas tās Pēterhofas, Pēterburgas bagātības, visas tās glezns, tās Armands Hammers pa Rupmaijas kukulīti mainīja, glezni, kas maksā miljonu, Rupmaijas kukulīti šiem badām mirstošiem cilvēciņiem, un Laupie gleznis, viņš un Vācijas sūtnis. Par to laupīšanu ir tā, kad visi zina, ka bija tāda slavenā ziemas pils ieņemšana. Nu, taču liela oktobra sociāliskā revolūcija. Izrādās ir, man ir tie materiāli arī, ja tad nekāds ziemas pils ieņemšana nebija, tur kaut kāds Soma jēgeri bijuši, kaut ko tur palīdzējuši. Īstenībā bija iebrukums, bija laupītā iebrukums. Un iebrukums bija ziemas pilī, un tur Treķakova galerijā viņas nelaida iekšā, to jau bija nobloķējuši. Un viņi bija vienkārši laupīti, viņi bija laupītāji, bandas iebrukums bija. Un tā bija tā ziemas pils ieņemšana. Tā, un viņi meklēja to oružēnai palāta, tik izrādās, ka cars pirms tam jau bija pārvedis savas tās saucamās cara dārglietas, visas tās. Viņi atklāja, izrādās, viņš bija labi paslēpis, viņi pagāja 1922. Gadā, viņi tikai atklāja tās dārglietas. Un tās ziemas pils ieņemšana bija vienkārši, nu tā kā juvelieru bankai bandīta uzbrukums, tas bija bandītisks uzbrukums laupīšanai, ne viņi daudz nolaupīja tur, daudz nolaupīja, nu, tā bet tā ir... nebija nekad, tā bija, iedomājies, visas mācību grāmatas ziemas pils ieņemšana. Tā skaistā bilde, es atceros pāri pa tiem dzels vārtiem, tur pa to šķirbu lien iekšā tie laupītāji. Vai tik tā nebija Eizenšteina filma? Nē, nu, bildēs, fotogrāfijas, vēstures grāmatas, atceries tur pa ziemas pils vārtiem, vai ne, attaisīt nevar un lien paukš iekšā pat tos atlocījuši dažus tos To pagaidu valdību viņa gan arestēja, tas ir taisnība. Nu jā, nu labi, nu kam vajadzīgi tāda pagaidu valdība? Aizved viņus. Jā, tos aizved, jā. Ar kjūrbi priekšgalā, tā teikt, vai ne? Jā. Tālajā 1950. Jau gadā. Nu, redziet, es pa... ar skaisto Rīgu 10, tad jau man bija skaists konvertors, es biju uztaisījis ar dubult pārveidošanu uztvērēm un savilts tās jaukās antēnas, un tad ar vienu antēnu klausījos Vācijas, ar vienu kāju, tā teikt, es biju Vācijā, ar otru kāju Londonā, kur klausījos gan oriģinālās BBC ziņas, gan Anatolij Maksimovič Goldberga stāstījums par interesants, jo viņš bija super gudrs vīrs. Un tā es visu savus jaunības dienas, vidusskolas beigas un institūta sākumu, tā teikt, pavadīju, gan arī, vai teikšu, Rietumvācijā un Londonā. Vai nav jauki?
Valdi. Jā, mēs kaut bijām tie Luksemburgas radio klausītāji. Nu, tie bija tādi sīkumi, tādi atkritumi, tur, zini, caur šņācienu, pīkstienu, čirkstēšanu, un kas tos nevarēja klausīties. Es tos katru klausījos, vakar nevarēja, jā. Nu, es tos klausījos pašā sākumā līdz tam 56, bet es uztaisīju šos super īsos viļņus, konvertors, antenas un vispār, jo tad man nebija problēmas, tad es saku, es burtiski... Miesa bija šeit, Garst bija tur, Rietumvācijā un Londonā. Nu, vēl Nīderlandē, tur Radio Nīderlandes arī ļoti labi varēja dzirdēt. Gāja super, tā kā tagad FM Rīga, mūsu vietējie rīdzinieki klausās, tā es klausījos Londonu un Vāciju Deutsche Welle un Radio Nīderlandu vispārījos. Jā, mēs atpakaļ Radio Merkurs ēterā ar Valdi Šteinu, nu un tagad mums apmēram nepilnīgi 20 minūtes palikuši parunāties, vēl sākām, protams, ar 4. maiju, ar Latviju, Latvijas neatkarību, jeb atkarību, un tā tālāk. Nu, ar ko mēs, Valdi, tagad turpinājam? Jā, vienkārši tāda secinājums, es gribētu pateikt par to, ka šī milzīgā valsts, kas radās tālāk, izveidojās PSRS, un tā saucamā Padomju Savienība, tā bija boļševiku, Aškenāzi boļševiku nopirkta. Nopirkta pa zeltu, kuru viņi bija nolaupījuši. Un tas ir viss. Viņi bija viņi nolaupījuši. Un viņi pa nolaupīju... Un kad pasludināja Padomiju, tu zini? Un tad pasludināja Padomiju. Bet apskatīsimies, jā, tuvāk apskatīsimies, jo īstenībā tas arī ir mīts, ka boļševiki nāca pie varas 17. Gadā, viņi 17. Gadā nenāca pie varas, bija divreiz, tur bija vēlēšanas un ievēlēja padomi, un vairākums bija sociāliskiem revolucionāriem, krieviska esseri, pirmie burti, divi tie ir, tātad, un faktiski nāca pie varas sociālisti, jebkurā variantā, un vajadzīgs bija, lai nāktu pie varas sociālisti. Un ideja jau bija tāda, viņi jau gatavojās toreiz pasaules revolūcija, tāpēc viņi saucās mondiālā revolūcija. Un viņi atcēla tikai 1923. Gadā šo ideju, viņi saprata, kad nebūs šīs mondiālās revolūcijas, jo izgāzās vesela rinda valstīs, viņi vēl izveidoja republikas. Pat tās apskatīsim kādā citā raidījumā, tātad pa Bavārijas un citām republikām viņi... Eiropā, centrāla Eiropā ir sevišķi, ko viņi bija saveidojuši šīs te republikas. Sociālistiskās, visas tās bija republikas. Bet pamazām ar katru gadu šie līdz 23. Gadam šīs te ideja izgāzās un paredzēts bija, un Ļeņins, es jau esmu teicis, ja, viņš nekad nedomāja, ka viņš sēdēs Pēterburgā, kur nu vēl no Maskavā, ja. Viņš sen bija sev krēslu piemērojis vietu Berlīnē, viņam bija apsolīts, ka Berlīna būs galvaspilsēta, šīs te pasaules jaunās valsts galvaspilsēta būs Berlīne. Un tikai 23. Gadā jau praktiski jau Ļeņins jau vairs, kā saka, nav jau, kad tas tika atmests. Bet tā galvenā organizācija, tomēr, ko viņi nodibināja, un Zinovjevs bija vadītājs, bija Komiterne. Nu, to skatīsimies atsevišķi, ja par Komiternes darbu. Un tā bija Komiterne ar Zinovjevu priekšgalā, un pēc Ļeņina nāves vai praktiskās attiešanas jau nost, ka viņš jau bija galīgi slims, ja. Zinovjevs jau uzvedās, ka, nu, viņam pieder visa vara. Kā īstais saimnieks. Kā īstais saimnieks, un tā arī bija taisnība, jo viņš bija Komiternes priekšsēdētājs. Kūsinens bija vietnieks, ja, vai izpildu direktors. Un pēc tam Kūsinen ielika pa priekšnieku, kas Zinovjevu novāca Staļins. Jā, un Zinovjevs arī uzvedās, un viņš arī bija pēc savas Affelbaums. Affelbaums, jā. Pēc savas tās... Grigorjevičs. Pēc savas tās būtības apskatīsim, manis es te viņu izanalizējis, viņa biogrāfija arī te. Un savāc pa visiem tiem vadoņiem te nedaudz tādas materiālas, tādas īstos tādas, ko varēja dabūt. Un tā ideja jau bija tāda, kā saka viņiem, bet šie te boļševiki, kas bija tas Ļeņins, ko es teicu, Trockis, Kristiņskis, redz, viņi savāca to naudu un tos milzu, tos zelta tonnas izsūtīja ārā un savietoja pa tiem saviem tiem rēķiniem, pasaka, 14, numur 14, esot, nu, visas pavadzīmēs ir rakstīts numur 14, to rēķiniet,
Un tas bija, tas ir tas saucamais, viņi sauc partijas zelts. Jo viņi vēl līdz pat 23. Gadam, viņi domāja, ka cauri būs ar viņiem. Nu, nožmiegs viņus, ka viņi, nu, nevar būt tā, ka bandīti nāk pie varas teroristi un valda kaut kādā zemē. Nu, tas absurds ir. Viņi to apzinājās, viņi nebija muļķi nekādi. Un tāpēc viņi to zeltu visas tās pazuda, izzuda 900 tonnas, ja? Tad viņi, kā saka, viņi visi bija sagatavojušies, ka viņi būs ārzemēs projām. Viņi nemaz nedomāja. Un tad, kad tā zelta komisija secināja, ka 50 tonnas ir palikušās tikai, tad viņi sāka veidot no jauna. Tad sākās visas zelta raktūs un sākās, teiksim, to veidot no jauna. Tā kā faktiski visa tā milzīgā melu vēsture, ko piedzīta pasauli, ir mācību grāmatas, ko Latvijā bērniem skolās mācīja, kā šie te teroristi pa zeltu, nozaktu zeltu, izveidoja, nu, kā saka, nopirka sev zemi un pat iztaisīja padomju savienību. Jā, un redzi, un kad Trockis, Leiba, Dāvidals, Bronšteins nodibināja sarkano žīdu pasaules iekarošanas armiju, atceries? Jā, nu to viņi tūlītās saka. 1922. Gada 23. Februārī. Tas ir pēc jaunā stila žīdu purīma svētki, tie paši, kas 8. Marts, tikai 14 dienas, tā teikt, atpakaļ, vai ne? Jā. Spēks arī vajadzīgs, un šī sarkanā pasaules iekarošanas armija. Spēks spēks un nauda. Nu, protams. Spēks un nauda vajadzīgs ir. Tā kā tas ir, tas attiecās uz to, mēs te daudz runājam par zeltu, ja? Es gribēju pateikt, vēl atgriezīsimies arī pie tā zelta, es gribēju tādu vienu piemēru, varbūt tās vienu piemēru nolasīt, es to tā skatos tā. Es te ir ļoti interesanti, tagad ir pieejami tie dokumenti, ja, tieksim, pieejam, es te norakstīju no dokumenta, tas ir no oriģināla dokumenta, es norakstīju, protams, no kopijas, man jau nav oriģināls uz rokas, bet publicēts ir, ja. Tieksim, kā viņi, tie boļševiki, tie bandīti, teroristi, sauc, kā gribu savos vārdos, es tikai dažus uzvārdus nosaukšu, ja. Viņi, teiksim, tagad sūta ārā šo te zeltu, ja. Solomonam Rēvelē 75 miljonu rubuļu vērtībā plus 30 miljonu rubuļu vērtībā. Nu, tur iznāca 7000 kilo tur tīrā zelta. Ja. Gukovskomu Rēvelē 80 miljonu tātad rubuļu vērtībā. Krasinam, tātad vienam no vadoņiem, trīs pudi, viņa sļitkah, trīs pudi, tātad stieņos, tas ir apmēram 50 kilogrami tīra zelta. Nu, viņam pašam, nu tā, lai kabatā nebūtu tukšums. Ganieckamu trīs pūdi zelta, ja? Ja, puci ir 16 kilogrami, 16,48. Jā. Akselrodam, vecam Menševikam, un tad saka, ka Menševika ar boļševikiem šausmīgi ienīd, viens otru karoja savā starpā. Nekā Akselrodam uz Berlīnu aizsūtīts 1 miljonu zelta rubļu, ja tie ir tie cara zelta rubļi. Šeimans arī no tiem pašiem Aškenāzi 1 miljonu zelta rubļu, Kopu 2 miljonu rubļu, teiksim, Bibikov, Baku, tur aizsūtīts 1,332 miljoni, tā, Turkestāna aizsūtīts ir tur, ir, lai nopirkt tur valdību. Platīns, Krasinam 30 miljonu vērtībā platīns, tikai Krasinam sūtīts platīns. Sūdraps izsūtīts tālāk. Es nekavēšu, kā saka, laiku, ja, tālāk dārgakmeņi, tālāk šīs te akdevs, un tad nāk dārgakmeņi fantastiskākos daudzumos, 50, Krasinam 51 miljonu vērtībā, teiksim, šos te dārgakmeņi, Solomonam 10 miljonu vērtībā zelta rubļu, Kopu 2 miljonu zelta, Guskovskim tur 149 tur tūkstoši, un tā tālāk. Boļševiki, teiksim,
dabūja atpakaļ, nu pilnīgi visi nedabūja, viņi jau dabūja atpakaļ arī to slaveno Kolčaka zeltu, par to es arī varu pastāstīt. Nu, a Kolčaka zelti ir vēl problēma šodien, jo daļa. Tur ļoti nelielu daļu dabūja, jo daļu meklē, es vairākas filmas, es noskatījies kā Baikala ezerā, viņi meklē to. Pirms tās to, braukšanas tajā tunelī iekšā, tas vilciens tika nolaist no sliedēm, un tur ir ļoti stāvs kritums tajā Baikala ezerā, tur aiziet uzreiz dziļumā kaut kādi 600 metri stāva klints iet uz leju. Ja, un turās šitiem batiskafiem un visiem, es saku, interesants films, bet daļu aizveda uz Japānu principā. Un tagad, ja tagad iet tas karš, Krievija pieprasa Japānai, lai atdod to zeltu, kurš gan arī vai pilnīgi ar oficiāliem papīriem visu tika no Japānas pieņemts no tiem Kolčaka sūtītajiem vagoniem. Tā kā tur iet pat labam silti. Tā kā, redzēs, kā tas beigsies. Notiekas, vienkārši ir tā visa tā padomju savienības radīšana ir viens bandītis, krimināli, tā kā tāds krimināli detektīva varētu, es nezinu, cik tur filmas. Uzvedums, ja, bet tikai tas nežēlistība ir tāda, kad viņi miljoniem cilvēkus nogalināja. Nu, bandītis šāva pa labi, pa kreisi. Ja iedomājies, ja cilvēkiem atņēma 200 miljonu, tas ir 200 tonu zelta, kas ir no cilvēkiem atņemts. Tad, nu, dažādi grēdzeni, auskari, dažādi, tas ir viņi, un nav baznīca, esot ļoti maz, jo svētie tēvi esot ļoti daudz paguvuši paslēpt, ja, kad nākuši tie virsū ir. Un iedomājies, ka tas viss bija viens krimināls, kas ir krimināls pasākums. Un es gribēju, kāpēc es gribēju šodien pateikt vēl par tiem Latvijas zeltu, ja? Valdi, to skorpionu zīmē var visu izlasīt. Par skorpionu zīmē ļoti daudz aprakstīts, ja. Bet šie materiāli nav, es skatījos no kopijas, no citiem materiāliem, kur publicēt tagad tikai. Tagad, diemžēl, Jurī Linnam toreiz nebija, ja? Tagad publicēt ir... Pirmo reizi publicēti materiāli, kas ir pieejami, ja. Un es tagad gribēju pateikt pie tā starp citu, kā saka, ka Latvijā ir, mēs zinām, kad ir apgrozībā ir nekāda nauda, ja. Nu, kā viņi sauc tur, nav nauda papīrīši, ko sauc par eiro, ja. Bet Latvijā šodien ir spēkā Latvijas zelta monētas, no zelta. Un tās zelta monētas ir, svars ir, es pateikšu tūlītās, 16,20 grāmi ir, un provi 99,9, bet viņu otrreiz izlaida, tur esot zemākas provis tā otrā. Un 100 Latvijas latu zelta monētas ir apgrozībā, ja? Tu vari viņas nopirkt, tu vari viņas pārdot, un viņas maksā 746,81 eiro 100 latu monēta. Nu, tas atkarībā no zelta cenas, pat labam šodien vakar es skatījos, bija kaut kā 1760 dolāri pa unci. Nu, tad rēķina pusi no tās unces apmēram, ja, ir tie 16 grāmi. Jā, bet jebkurā gadījumā tātad, nu, pieņemsim, labi, 800 eiro kaut kur, ja, ir par vienu 100 latu monētu, ja. Tātad, lūdzu, tu vari pirkt, nu, kas tev maksā, ja, tu sakrā, nu, sapērcies šitos, te vari norēķināties ar šīm te 100 latnieku zelta monētām. Tā ir nauda. Nu, jā. Tā kā, lūdzu, tā kā Lati lūdzu ir apgrozībā, un tad ne, ja jau šeit šī cena ir, tad nu, viņi, protams, skatās. Tu zini, kas ir godīgi sakot, tas tikai uzraksts virsū Lats, faktiski tā ir zelta cena. Tā ir zelta, nu, protams. Zelts ir. Un tad lūdzu, tad mums ir apgrozībā, tad lūdzu, var lietot arī šo te... Zelta, kā saka, jā, zelta monētas. Jā, piecatnieks arī, es nezinu, vai tagad vēl Latvijas banka ņem pretīm vai neņem pretīm, bet piecatnieki jau arī vēl paskaties. Es nezinu, vai viņi tagad... Ārzemnieks ņem. Uzliek uz zoba, pa čamda, jā, ir riktīgs, ir sudraps un aiziet. Un tas var... ir kā sudraps, protams. Nu, viņiem tas ir sudraps. Tīra manta. Mums suvenīrs, jā. Tāds patriotisks suvenīrs. Un tāpēc arī es tādu laiku apakaļ biju, es atceros lasīju, ka tagad, nu, tā ideja vienoja tāds, kā saka, ieviest maza izmēra zelta gabaliņus tādus, plāksnītes tādus, dažādas svara, dažādas proves,
Un ar to, kā valūta, kā mainis valūtu izmantot. Mums ir maz laika palicies. Es Jā, mums ir divas varbūt, minūtes palikušas. Es varbūt tās tad pa dievkociņu nākošais sākšu. Diemžēl neesam slavas rakstu tik milzīgi sagatavoju dievkociņam. Tas ir latviešu patriotismu simbols, kas jāstāda pie katram durvīm abās pusēs. Bet tātad pabeigsim ar tādu, varbūt tās negribēju varbūt skumju noti, bet, kā saka, lai apjēgtu, kur mēs esam, tātad Latvijas iedzīvotāju skaits, tātad dzīvojas pulkstenis, apvienoto nāciju organizācijas, un mēs esam palikušies 1,866,600. Un tātad... Un vīrieši, sievietes. Vīrieši ir, es tagad skatos, tātad 858,929 sievietes, 1,007,679. Tā viena sekunda, tu lītās, es gribēju, nav mums laika salīdzināt, es biju paņēmis līdzi vairākas salīdzinājumus, cik strauji mēs krītamies. Bet labi, tātad šī gadā viņā saulē aizgājuši 9101, piedzimuši šogad ir 6228, šodien ir, ne šodien, tas vakardien ir 72 aizgājuši viņā saulē. Mazliet ir krities, tas nu, bija visu laiku tā kā 75 turējās vidējais, tā kā nedaudz ir krities. Nu, nav jau aiz kam mirt. Jā, viss jau, kā, nu švakcinētie tagad sāksies. Tagad būs tūlītās švakcinētie. Tātad tīrā migrācija mīnus 4526. Tātad esam pazaudējuši šī gadā jau tātad šie pirmie 4 mēneši 7399 cilvēkus kopumā. Tā kā nu, dienā caurmērā tātad bija nu, vakardien 58 cilvēki ja, aizgājuši. Tāds ir tas, es tikai ko gribēju atzīmēt, kad viņi tagad dala jau sadalījuši piecās daļās, jo viņi piecas pūķa galvas ir pie varas un viņi sadalījuši jau to naudu, to, kā saka, to dāvinājumu, ko viņi sauc naudu. Latvijai tie nepilnie 2 miljārdi, nezinu, kāpēc tur vēl no 200 miljoniem atteikušies ir. Bet tikai nepilni 2 miljārdi viņi paņēmuši ir, un, bet jau sadalījuši piecās daļās katrai tai grupējumam. Un, bet tā nav nekāda grantu nauda, tā ir nauda pa šiem te aizbraukušajiem cilvēkiem. To mēs esam daudzkārt skaidrojuši, ja? Tātad šī nav nekāda nauda, tā ir asaru, asiņaina nauda, tā ir par šiem aizbraukušajiem cilvēkiem, kas pazaudējuši dzimteni, māju, sētu, savu radiniekus, tuviniekus, un kas ir spiesti dzīvot Jā. Svešumā. Un priecājās, kāda mums te nauda pa velti nāk, pa brīvu nāk nauda. Tā tas nav. Tātad mūsu uzdevums ir pašorganizēties, tātad mūsu uzdevums ir pašorganizēties, izveidot, atjaunot savu brīvvalsti, dzīvot atbilstoši satversmei, pieņemsim, sasauksim satversmes otro sesiju, izdarīsim kādas vajadzīgas izmaiņas, sakārtosim sabiedrisko līgumu un dzīvosim savā brīvvalstī. Labi, teikšu paldies Valdim Šteinam, teikšu paldies mūsu mīļiem klausītājiem, par paldies. Centīgo klausīšanos. Paldies visiem, priecīgus svētkus un pilnu galdu. Jā, un mūsu raidījuma atkārtojums būs sestdienas, svētdienas naktī no 2 līdz 4 un svētdien no rīta no 10:30 līdz 12:00 un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies vēlreiz. Paldies visiem vēlreiz.
Thank you.